È stato chiave. Ir man šodien ciemos Omsam saruna telpā ir Lelde, un viņa stāstīs par human design, vai kā viņa latviski sauc, cilvēka dizains, tā arī ir? Cilvēka dizains, jā. Jā, Jā. tieši tā arī ir. Kur tev pašai šis ir visvairāk dzīvē nodarījis? Kas ir bijis tas wow moments, kur yes, cik forši? Nu, zin kā, man šķiet, cilvēka dizains, viņš aptver tik ļoti daudz ko, ka es pat nevaru tā izkristalizēt vienu konkrētu varbūt sfēru, jo man šķiet tad, kad tu sevi iepazīsti vairāk dziļāk, visas tavas dzīves sfēras mainās, vai ne? To tu droši vien arī varēsi apstiprināt caur jebkurām citām tēmām, modalitātēm, kurās tu pati esi gājis iekšā joga vai vienalga, kas tas būtu. Nu, tā vienkārši ir. Tu nevari teikt, ka tev palīdz tikai tavai veselībai vai tikai tavam, es nezinu, emocionālajiem stāvoklim. Jā. Mainās gan attiecības, gan nu, viss mainās, vai ne? Viss ir tā kā Tā vienkārši ir. laikam Latvijas saka, tas saslēdzies, jau vai tas connections kopā visur, ka tas tāds, oh, hops, jā. Bet kur tev Jā, varbūt tieši tev tā. tāds kaut kāds mazs mini stāstiņš, kurā tu situācijā tā forši pasties, o, oh, tas ir cilvēks, tiešām cik labi, ka es zinu to cilvēku dizainu, jo man tas tajā situācijā noderēja, vai es sapratu sev kaut Jā. Katru dienu man šķiet. kā Tā, nu vispār es tev izstāstīšu šo stāstu, cik es ilgi ar to tajā vispār esmu, jo tas, manuprāt, arī ir diezgan svarīgi, jo cilvēka dizaina sistēmā vispār stāsta, ka ir jāpaiet vismaz 7 gadiem, kamēr tu tiešām saproti, par ko tas stāsts ir. Un es personīgi tajā esmu 2 gadus iekšā. Tā kā, nu, man vēl ir kur piekties, vai ne? Un vēl ir daudz ko mācīties. Bet jau ar pirmo dienu varētu teikt, vai ne, kas man uzreiz ieinteresē, kas man ir paķēra, man likās, šitais man palīdzēs labāk saprast manus bērnus. Un kāpēc katrs ir tāds, kāds viņš ir, un kāpēc viņš dara tā, kā viņš dara. Un mēs, nu, vispār jau, jebkurš no mums tādā standartā domā, ka citi domā līdzīgi. Nu, tā kā mēs mērām pēc sevis. Tajā pirmajā mirklī mēs visi mērām pēc sevis. Ja mēs domājam kaut vai par, nezinu, mācīšanos, mēs zinām, kā mums ir vieglāk mācīties, un tam mēs tā kā pieņemam, ka arī otrs sapratīs, ja mēs viņam stāstīsim tādā pašā veidā. Vai ne? Bet īstenībā tam otram ir varbūt pilnīgi tur cits Jā. veids, kā viņš vispār uztver informāciju, kā viņš labāk iemācās lietas un cilvēku dizains arī to var parādīt. Jā. Nevis var, bet nu, viņš diezgan Parādi. precīzi par to var pastāstīt. Jā. Tā kā jā, tad tie bērni ir tāds manā ikdienā, kuras ir tādas, notiek kaut kādi notikumi. Un es uzreiz redzu, tas tur norēģē šitādā veidā, otrs norēģē atkal citā. Un es uzreiz saprotu jau, no kurienes tas nāk un ka tas tā arī būs. Kad es vairs necenšos tik ļoti varbūt izmainīt kaut kādas, nu, tādas nianses, ja viņam ir tas emocionālais vilnis, jā, un tad es saprotu, ka viņam, labi, protams, visiem tur 2-gadīgiem, 3-gadīgiem bērniem ir, kā mēs zinām, visi viņi un viss kaut kas, un tas par tādu vecumu tur nemaz laikam nav vērts tik daudz iespringt, bet es redzu, kā arī uz priekšu tas ļoti palīdzēs un atvieglos to procesu. Nu jā, tā kā katru dienu es novēroju kaut ko un var teikt, jā, visvieglāk tā kā tieši attiecībās ar citiem. Ja līdz šim ir, nu, manā dzīvē ir daži cilvēki, kurus es reizēm es skatos un es nesaprotu. Es domāju, kāds ir tas viņa domu gājiens? Kāds ir tas viņa, nu, kas viņam tur iekšā? Kāpēc viņš, nu, tā izdomā rīkoties? Vai kāpēc viņš tā izdomā rēģēt? Un uzzinot tos tipus, kas man ir apkārt, es uzreiz, tā kā tā bilde man saslēdzot, skaidrs, viņš vienkārši ir, nu jā, viņš ir savādāk, kā latviski būtu tas vārds, un tā kā wired, tā kā viņam ir savs veids, kā viņš, Kā viņš uztver, kā viņš ir radīts jau un dizainē. jā, tieši tā, un mēs katrs esam pilnīgi savādāks, un, nu, to mēs jau to zinām, ka tā ir, visi to saka, bet, tagad, skatoties tās kartas, kaut arī, nu, it kā ir 5 tipi, un tas liekas tik, kā tikai 5 tipi, kā tad mēs varam cilvēkus ielikt, vai ne, 5 kastītēs, un man vispār ļoti nepatīk tas stāsts par, nu, redz, ir 5 kastītes, tu esi tajā, tajā vai šitajā, un man liekas, tas ir pats pirmais, no kā vajadzētu ļoti izvairīties vispār ejot iekšā, vienalga, vai tas būtu cilvēku dizains, vai jebkura cita
sistēma. Jo, nu, pamatā cilvēka dizaina stāsta par to, ka mums vispār nevajag pieņemt lēmumu savā dzīvē ar prātu. Mm-hmm. Viņš stāsta par to, ka mums ir jāieklausās sevi, mm-hmm. savā ķermenī, un ka tur visas atbildes ir, un ķermenis ir ļoti gudrs organisms, un viņš visu mums pasaka priekšā. Mm-hmm. Un prāts būtu tā kā pēdējais šajā visā, kas ir tā kā, nu, jāpieslēdz, vai ne? Bet man zina, kā prāts ir, kur jau uz šito, es skatos uz to bildi. Jā. Skatos, kas tur, zin kā, tu man stāsti kaut ko, un es jau redzu, man jau acis tur tā paga, kas ir tas miljonas jautājumu. Bet tā, ko Lelda šodien darīs, viņa paskatīsies manu karti. Un man šis ir ļoti interesanti, jo tas notiek ar mani pirmo reizi. Man iepriekš ir bijis angļu valodā podcasts, kur es zinu, ka tu arī noklausies, ja, bet tur tā vispārīgi izstāstīja, kas tas ir, un arī tāds paruna ap, ja, un ja kādam gribas, tad var dziļāk iet tajā iekšā, bet rekur varēs šodien ieplūst manā kartē iekšā. Mm-hmm. Tad sāk ar to? Man gribas. Jā, mēs varam sākt ar to. Es nevaru īsti saprast, cik man daudz stāstīt, no kā tas, nu, vai tur man stāstīt, kas tur, viss, kāpēc tas tā izskat par labāko. No kurienes es to esmu izrāvusi vai vairāk tieši tā kā, jā, nu, ko tad es tur redzu? Jā, jo ko tu redzi, es varu, domāju. Jā, jo, tad jau es tev pajautāšu arī pa ceļam, un tad jau skatīsimies, kas iekaups nebūs man skaidrs, tad jau arī, vai arī, jā, tad es jautāšu tu. Jo vispār tā, ar tiem lasījumiem saucamajiem, kurus es nemaz vēl tā vaigi neesmu taisījusi cilvēkiem, kas ir ārpus mana jau, nu, tāda zināmā loka. Tā kā es esmu sapratusi, ka nav iespējams vispār, nu, tādā ļoti īsā laika posmā izstāstīt visu. Un tā kā es arī to šodien neizstāstīšu visu, bet es izdomāju, kā es sākšu. Es sākšu ar to, ar ko jau cilvēka dizainā vienmēr jāsāk. Jo ir informācija, tādi tie pirmie, tie augšējie slānīši, kurus, ar kuriem visnībā pilnībā pietiktu, lai tu vispār tā kā saprastu, par ko ir tas stāsts un kam man tas vispār vajadzīgs un vai man tas noderēs. Jā, un tad es tā kā, labi, es paņemšu tavu karti uzreiz, tu redzi jau priekšā, ja? Man ir divu veidu kartes, divi logi, kurus es tā kā skatīšos un kurus varu šo ko pastāstīt. Bet jā, tas arī tad ir, jebkurš var, arī kas tagad klausās, var ieguglēt, vienkārši googlēt to Generate Your Free Human Design Chart, un tad tur visādas opcijas izmetīsies, jo tagad ir tiešām daudz. Bet man ļoti patīk Genetic Matrix, ko tu arī šeit tagad uz ekrāna redzi izmantot. Jā, tas ir tāds, man laikam, tā kā pirmais ieteikums būtu tas, un ir arī My Body Graph, kur arī viņš tā forši parāda drusciņu kaut kādus atšifrējumus vairāk tajā bezmaksas versijā arī. Tātad, nu vispār, cilvēka dizains, tu jau tajā iepriekšējā podcastā, jums drusku bija par to saruna, ka tas apvieno sevī, vai ne, tur gan astroloģiju, gan ķīniešu aičiņu, tās heksagrammas un kabalu, redzi tie kanāli, varbūt uz, kā liekas atpazīstam, un tie centri, kas ir no čakru sistēmas, bet te ir 9, nevis 7, pamanīsi, bet kaut kādā ziņā tas nāk no tā paša, vienkārši tas, kas mums ir tajā visiem zināmajā populārajā 7 centru sistēmā. Sirds centrs, tas šeit ir tā kā sadalījies divos, kas ir identitāte un sirds centrs. Mm-hmm. Un tas, kas mums ir solar plexus, tajā 7 centru sistēmā, šeit ir solar plexus, tā kā emocionālais centrs un spleen, liesas centrs būtu latviski, splīniskais. Tā kā vispār es uzreiz avans atvienojos, ja es par daudz lietoju visādus vārdus angļu valodā varbūt, jo es vēl neesmu visiem vārdiem atradusi īstos piemērotākos tulkojumus, varētu teikt tā. Jā, jo visu šī informācijas esmu tā kā tikai vienīgi angļu valodā mācījusies. Un tur tie vārdi ir ļoti tādi, nu, pat angļu valodā ir jau cilvēki, kas mēģina to pārtaisīt drusku pa savam, citādi, jo tas oriģinālais ir drusku reizēm tāds stīvs, un varbūt tas vārds cits neizsaka to patieso nozīmi, un jā, tā kā tur, labi, tas ir vispār viss cits stāsts par to, kas tur notiek tajā visā lauciņā, bet jā, visu laiku kaut kas mainās. Un attīstās. Normāli. Jā.
bet tā tad, es ieraudzīju tavu karti, un man šis bija ļoti interesants, jo es uzreiz tev izstāstīšu, ka tad, kad es lasīju tavu grāmatu, kas man te ir, citu, es to grāmatu man es jau izlasīju beigajā vienā Elvas vilcienā, var teikt, kad es viņu iegādājos, un man jau viņa bija nolikta, bet tā kā zinot, ka mums ir podcasts, es jau aizbraucu uz laukiem, paņēmu to grāmatu, jo es zināju, ka man tur ir kaut kādas piezīmes, kad es lasīju par tevi, tev stāstu, tad es, es riktīgi jau, es biju cilvēku dizainā, protams, iekšā jau, un tad man bija tāds, kas ir Montepeda dizaina, ai, kā, un es pat tev prasīju, es atceros, ka mēs sarakstījām, es tev prasīju, bet tu neatcerējies tavs, ka tev ir bijis tās saistība, bet tu nevarēji atcerēties. Un tad, kad tu nosatīji savus datus, man bija tāds, nu, protams, ka tu esi manifestējošais ģenerators. Tā kā, nu, tur, man liekas, nu, nevarēja būt cita variantā, bija jau mana nojauta par to, un, un tā arī ir, un, man liekas, tu vispār būsi esi, un tā kā visu, kas klausīties, arī ļoti labi varēs to uzreiz saprast, ka tu esi ļoti lieliks, tā kā, piemērs tam savam tipam, jo tu ļoti iemieso šo tipu, tu ļoti, nu, tu jau dzīvo to savu, tos, nu, cilvēku dizainā saka dzīvot savu dizainu, kas nozīmē, nu, izpaust to savu patieso dabu, būt tas, kas tu esi, un es domāju, tieši tāpēc arī cilvēki seko tavam darbam, vēršās pie tevis un iet pie tevis, jo, nu, tu izstaro to īstumu, un tas arī ir tā lielā, tas tā lielā atslēga, ko cilvēku dizains var iedot jebkuram, jo, ja tu jau caur daudzām citām modalitātēm savā dzīvē esi nonākusi tuvāk sev, vai ne, tad kāds varbūt ir, nu, vēl tālāk nedaudz no tā, un cilvēku dizains ir kaut kas viņam varētu palīdzēt tieši ar šo. Tā kā tu saprast, kas es īsti esmu, un jo it kā man liek, mēs domājam, ka mēs zinām, bet tad atkal mēs nezinām, jo sabiedrība mūsu ļoti, ne tikai nu, sabiedrība, bet ģimene, viss. Jā, visi mūs ietekmē. Un īstenībā tas arī ir tas lielais stāsts, tāda tēma, angliski viņi izmanto vārdu conditioning, kas, nu, tā kā ir tā apkārtējā ietekme, kas tev ir ietekmējis. Visas tās limitējošie priekšstati, ja kas mums par sevi ir, nu, kas ir radies tā kā citu ietekmē. Un tad tā kārte parāda, nu, kā tad ir īstenība, ko tev vajag atmest, un kuras varbūt ir tās sfēras, kur tev visvairāk varētu būt visādi šie nepatiesie priekšstati par sevi. Un pamatā ir tā, ja mēs ieraugam karti, tie ir centri, kas ir tā kā iekrāsoti kaut kādos krāsiņās, kā mēs te redzam, ja ne, brūns, tur sarkans, zeltens, un ir tādi, kas ir balti, jeb tukši. Šis ir, piemēram, pilnīgi, tad tev nav nevienas aktivizācijas, tas ir kronis, galvas centrs, un tas tev ir pilnībā atvērts. Un tie centri, kas mums ir atvērti, tas nenozīmē tā, ka, man tur tagad kaut kas nav, ja man tur galvā tukšums, tā nevajag tā kā uzreiz uztvers, tā kā pilnīgi noteikti tā nav. Tas vairāk ir stāsts par to, ka tās ir tās tēmas mūsu dzīvē, kur mēs vairāk, ja iedomāsimies kādu krūzīti, ja, ka tur var ieliet, tur viņa ir atvērta, tu var tur visu kaut ko ielikt, un nāk vairāk no ārpuses tā enerģija, un tur atkal, kur jau, nu, teiksim tā krūzīte ir pilna, tur, nu, tu tā baigi neko nevar ielikt, jo tev ir jau tas savs konstantais tā pieeja tā enerģijai šajos visos pārējos centros. Un skatoties tavu karti, tie, kas neredz bildi, kas tikai klausās Montai no 9 centriem, veseli 7 ir definēti. Tā kā jaudīgi. Un kas ir visjaudīgākais šajā visā? Tev ir veseli 8 kanāli. Tā kā 8. Un tas ir... Neesmu vēl redzējis nevienu karti tādu, kur ir tik daudz kanālu aktivēt. Jo par manu kartu man ir 5, un man ir teikts, tev tik daudz to kanālu. Bet ko tie kanāli nozīmē? Kanāli, tā tad. Arī tas ir, nu, teiksim tā, kanāls ceļš, jā, nu, iedomājies, kur virzās plūst enerģija. Un tev visi šie centri, viņi visi savā starpā ir savienoti. Jā, jo var gadīties tā, ka varbūt kādam arī būtu tikpat daudz aktivizācijas, jā? Arī varbūt arī 7 centri definēti, bet viņi visi savā starpā nesavienojas. Varbūt viņam savienojas tur rīklas centrs ar identitātes centru, sirds ar emociju centru, un tad tie ir tā kā, ja mēs domājam, tā kā, jā, tā kā celiņi, par kuriem tā enerģija plūst. Un ja mēs skatāmies tavu kartu, mēs saprotam, ka tu
cilvēks, kā tu sēdi viena pati savā telpā, tev viss tā enerģija, tā pieeja enerģija tev visu laiku iet, tā kā, caur visām tām sfērām, tev nevajag tā kā nekādus no ārpuses palīgus, kas tev palīdzētu iekustināt. Jā. Tu pati sevi vislabāk iekustināt. Taisnība. 100%. Jā. Reāli. Jā, jo saprati, ir cilvēki, kuriem riktīgi vajag tos, kas viņus, nu, iekustina. Jā, jo tagad cilvēki prasparas par to, vai tur piecelties, vai kāds tur saņemties, es vienkārši nesaprotu, nu kā, nu piecelies un saņemies. Jā. Un... Tā manai, es tā kā vēl galvā vēl, nu kā, nu vienkārši uzliec modinātāju varbūt. Jā, šis ir ļoti vispār. Vats, zin kā, man ir tā, ka es saprotu, ka man būtu to jāstāt tagad vispēc kārtas, un es tev mēģinu šī stāstīt, bet man uzreiz gribas ķirties pie tā visinteresantākā, jo interesantākās ir tās tālāk detaļas, ka tu zini to pamatu. Bet vai stāstīt, tad... to, ko tu jūti. tad jā, bet zin kā, mēs tā beigi plūdīsim, ja vispār es redzu kartēs, ja, kad tu esi tāda rītīga, kas plūst, ja, arī es esmu īstenībā diezgan, ko, par ko signalizē šīs bultiņas. Kas daudz ko izstāsta par to, kā cilvēkam vispār būtu jāstrukturē savu dienu, savus laikus un jā, bet tā es jau novirzījos drusku par to kanālu, par tiem kanāliem, ko man prasīja, un tad tā kā tev visi kanāli savienoja savā starpā, šeit ir tāds atšifrējums, single definition, tas nozīmē, ka tu vispār, es ļoti, ļoti pašpietiekam, tu visu vari, ar visu vari pa lielam pati tik galā, un, zin kā, esmu dzirdējis, kad, nu, kad runā par attiecībām tieši cilvēku dizainā, un kā tur tie tipi, tur savā starpā, vai kas tur un kā, tad, nu, tad saka, ka tie, kas ir single definition, tie var vispār iztikt. Viņi var vieni paši vai esam vienā pa dzīvi plūst, bet, nu, protams, es arī esmu single definition, un, protams, nu, mēs, mums visiem ir vajadzīgi cilvēki, un tas mums ir vajadzīgs attiecības, un tikai ar to mēs mācāmies un tā, bet stāsts ir par to, ka tad, kad tu esi attiecībās, tu arī esi ļoti, nu, tev nevajag, tik, neesi tā kā, tev nav tā tieksme būt atkarīgam no otra. Tu esi pati, un tā vienmēr ir bijis. Tā kā droši vien no bērna kājas, tu iespējams to jau esi izjūtusi, ka tu esi ļoti tā kā, nu... Nu, patstāvīgi. Jā. Un tā, tad manifestējušais ģenerators. Šis centrs, otrais no apakšas, kas ir iekrāsots sarkanā krāsā, rozā. Rozā, kad rīzē tā būtu, jā. Bet citos grafikos viņš ir sarkana, bet novāc sakot, tie krāsai turpat vispār nav nozīmes, tas neko daudz nepasaka šajā kontekstā. Bet tas ir tas tavs, teiksim, tā motorītis, kas tevi darbina, kas tevi stumi, kur tu pati sevi stumi. Tu saki, tev nevajag no malas neko, jo tu jau pati piecelies, viss tevi ir enerģija un viss un darīsi. Bet... cilvēku dizainā vispār tā ģeneratori, manifestējušie ģeneratori, īstenībā sākumā bija tā, ka bija tā kā viens tips, un tad to manifestējušo ģeneratoru it kā atdalīja no ģeneratoru, citi to uzskata, nu, tā kā it kā tas zem viena, bet kas viņus vienot, tas ir šis definētais sakrālais centrs. Ja šis centrs nav iekrāsots, tad tu esi kāds no trīs citiem tipiem. Ja tev viņš ir iekrāsots, tad tu noteikti esi vai nu manifestors, vai nu manifestojušais ģenerators, vai nu ģenerators. Bet manifestoriem, projektoriem un reflektoriem šis centrs nebūs iekrāsots. Ko tas nozīmē? Ka tev ar definētu sakrālo centru ir tā kā patstāvīga pieeja tai enerģijai. Enerģijai darīt, enerģijai radīt. Šeit ir, tā pagalvē, te mums rādīsies... Tā. Nā, esmu laikam īsti atvērusi. Tā, nu labi, nav svarīgi tā bilde, jo daudz tāpat arī klausās. Tikai. Tev viņa savienojas ar kaklu centru, kas tiek padomu par to manifestēšanu ģeneratoru. Jā, balss. Un kaklu centrs ir par manifestēšanu, par izpaušanos. Var būt manifestējošais ģenerators, kuram tā kā nav tieši kanāls, kuram varbūt arī ir aktivizēts, bet viņš varbūt kaut kā savādāk vai vispār nesavienojas. Bet tad tu ar šo savienojumu, kas ir 20-34 kanāls, nu tu esi tā kā izteikts. Tā kā, nu cik vien var būt manifestējošais ģenerators, tik tu esi. Un cilvēku dizainā viss ir, nu jāsaka tā kā spektrs, jo tur nekad nav tā kā, tikai tā vai tikai tā ir tas spektrs, un tad tu esi kaut kur
tajā spektrā. Ja? Un, ja mēs iedomājamies to spektru, kur vienā galā ir ģenerators, un otrā ir manifestējušais ģenerators, nu, tad es teiktu, ka tu esi tā kā riktīgs to manifestējušais ģenerātoru galvu. Un ko tad tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ne jau tikai tas, ka tev ir tā enerģija darīta. Cilvēku dizainā varbūt kāds saka, jā, tie, kas ir ģenerātori vai manifestējušie ģenerātori, tie ir tādi riktīgie darba zirgi, kuriem tikai jāstrādā, viņiem viss ir tur jādara un jāvar, un visi grib savās komandās manifestējušos ģenerātors un ģenerātors, jo viņi zina, ka viņi izdarīs, un viņiem būs tā enerģija un jauda un tādā garā, bet tā nav taisnība. Tu neesi šeit, lai strādātu tādā darba zirgi, tas vispār tā kā, ja tu kaut kur tu esi dzirdējis vai kāds, kurš klausās, tu var dzirdējis, nu tad tas tā nav. Jo tā atslēga tajā visā ģeneratoriem, manifestējušiem ģeneratoriem ir darīt to, kas viņiem sagādā prieku. Mm-hmm. Tikai un vienīgi. Un tikai tad, kad tu dari to, kas tev sagādā prieku, tikai tad tev būs tā enerģija. Jo ja tu nedarīsi to, kas tev sagādā prieku, tu nevarēsi no rīta no tās gultas izkāpt visticamākais. Taisnība. Nu, es... 100% ļoti liela. Un arī savā grāmatā šo stāstu savējais stāstīs un droši vien tavi klausītāji arī zina. Mm-hmm. Kā tev ar to ir bijis un beigās tā atslēga no reizēm, mēs domājam, kas ar mani ir vai ne, kas notiek, kāpēc es, nu, kāpēc nevaru saņemties dažreiz kā niķīgu bērnu dzird sevi ka tā kā, o, tu neļauj sev darīt to, ko tev gribas un viņš kā sabuntojās pret tevi un es tagad vispār tev neļaušu dzīvot no sērijas tagad, jo tāpēc, ka es gribu iet un darīt tieši to, ko es gribu darīt un kā es esmu nolēmus un kā man vajag, un tam nav nekādas loģikas un tam nav nekādas, nu tā kā jā tu, man ir laikam viegli diezgan tādā dzīvot tāpēc, ka es strādāju pati sev, ja? Uh-huh. Un tad, nu, jā, un tie skolotāji, kad ir skolotāji, tad man vajag tādu rītīgu, kam es vienkārši tā kā pakļaujos, nu, tādu baigo respektablo, un tad es varu tā kā nolikt visu malā, uh-huh. un tad ir viss man pierir pie zemes, un es klaušos, bet arī, lai tādas atrastu, tā kā, nu, viņam jābūt baigam spēkam. Jā, jo tev ir tā manifestējoša enerģija arī, jo tas, kas ir tikai ģenerators, īstenībā manifestors ir vienīgais tips, kurš var tā kā tiešām iet un darīt to, ko viņš grib, bet nu arī ne, viņam ir jāinformē pirms tam drusciņi tik apkārtēji, lai nebūtu tā resistance. Yeah. Un tad tev piemīt šī arī manifestora tā īpašība, ka tu arī gribi iet un darīt to, ko tu pati gribi. Iekstājums, ka tu biji bērns, tu arī, nu apmēram, nu, ko jūs man te izvēju ārā pa durvīm, eju, kur gribu, daru, ko gribu, nu arī varbūt tāda, tā, nu tas manifestoriem ir ļoti izteikti. Tiem, kam ir bērnu manifestori, tad, nu varētu būt izaicinoši. Es pati esmu manifestors. Bet tas sakrālais centrs, viņš runā par to, ka tātad ģenerātori, kas ir kā jau ir nākamais salnīts, par ko mēs runāsim, ir tā stratēģija, kas ir katram tipam, kas ir ļoti svarīgi zināt, un īstenībā mēs arī tā kā kontekstā uzreiz tas iet ar tipu vienmēr, un tātad manifestējušiem ģenerātoriem viņu stratēģija ir atbildē, tā kā respond, bet tas ir tā kā vairāk nevis, ka tev tagad ir jāgaida, ka tev kāds nu, kaut ko paprasīs un tikai tad tu var atbildēt vai kaut ko darīt. Nē, tas tā nav. Tas vairāk domāts, tā kā tev ir tajā savā ķermenī jāsajūt tā sajūta. Tā, nu, varbūt kāds teiks, ka tas ir tas gut feeling angliski, jā. Bet piemēram tev ar visām tavām aktivizācijām, tas varbūt dažāda sajūta. Tas varbūt, nu, visu kaut kur ķermeni. Vienkārši pa lielam jāskatās savas ķermeniskās sajūtas, jautot sev jautājumus. Ko es gribu? Tā kā, nevis ko es gribu, vai es gribu to, vai gribu šito. Tā kā vairāk tā kā tādi jautājumi, jā vai nē. Un ja patiesībā ģeneratoriem, manifestiešiem, ģeneratoriem pajautāt, ko tu gribi, tas nav tā kā labākais ceļš, īpaši pirms mēs par bērniem runājam. Tāpēc arī sev labāk uzdot tādus jautājumus, nevis ko es gribu vakariņās, bet uzreiz, piemēram, vai es gribu salātus, vai es gribu sushi. Nu, tā kā tev ir divas izvēles, un tu uzreiz ķermenis noslēgsies. Baigi derīgais jautājums, jo es arī tā iedomājos, ja cilvēks pašs tā, tieši, ja tu ķermenī gaidi atbildi, ko es gribu, baigi ilgi jāgaida. Mm-hmm. Jā, vai es gribu atpūsties, vai es gribu iet ārā, vai es gribu iet skriet, vai es gribu iet staigāt, tad tā uzreiz tā ātrāk sajutīsi. Kā, jā, arī ļoti forši izmantot. Mm-hmm. Un jā, un cilvēks dizains tieši katram tipam tā kā norāda, kur ir tā vieta ķermenī, kur visticamākais viņam to sajūta būtu jāgada vai jāmeklā, jo mēs tā kā mūsdienu skrienošajā laikmetā visi esam tik ļoti, man liekas, bieži vien atrauti no tā sava, no tā sava ķermeņa, no tām savām sajūtām, mēs visi dzīvējam galvās un nezinu, kur vai ne, un, bet tā kā tev pajautā, ko tu jūti, kā tev liekas, kur vispār, kur tev ir saspringums ķermenī, ka tev pajautā, kāds nemaz, viņš ir acīm redzami saspringums, bet kad tu viņam pajautās, kur tev ir tas saspringums, viņš
nemaz nezinās, jo viņš jau katru dienu neiečekojas. Tie, kas nodarbojas ar kaut kādām praksēm, tie jau vairāk uzreiz. Oh, jā, es zinu, šorīt meditēju, sajūtu, kur ir saspringums. Vai ne? Jā, tā kā tas ir tāds ļoti, ļoti svarīgs ģeneratoriem, manifestējušiem ģeneratoriem aspekts tā kā par to atbildi un uzdot konkrēts jautājums. Īpaši bērniem šeit forši ļoti, ļoti ātri var. Man arī ir viens bērns, kas ir ģenerators, un tad es jau zinu, kā viņam ir jāprasa. Tagad es zinu. Tā kā viena lieta, ko es praktiski uzreiz esmu likusi lietā un strādā ļoti labi. Jā, tā kā tas ir par to, ka var iet, celties, darīt, bet tikai tur, kur ir tā vilkme, kur tevi velk. Jo, ja tevi nevelk, ja tev nav tas iekšējais, es gribu, jā, tā kā, nu, tad nevajag. Un manifestējušie ģeneratori pa lielam, tā lielākā, nu, netīk vārds problēma, izaicinājums, lielākais izaicinājums ir, ot atnes visus šitos sabiedrības ģimenes vai visus šos apkārtēju uzstādījumus, ko no tevis gaida, jo iespējams, nu, arī varbūt kāds bērnības tās tos reiz nāks prātā, kur vecāki varbūt ir teikuši, nu, tu iesāki šito lietu, tagad tev ir jāpabeidz. Noved līdz galam. Neatstāj kaut kur pusratā, jānoved līdz galam. Manifestējušies ģenerators. Ar ko viņš atšķirās tieši no ģeneratora? Ģenerators arī varētu, jā, tur novest, iespējams, vēl līdz galam un tā. Manifestējušies ģenerators, kaut kādā, viņš darīs, viņam būs tas, jā, es gribu, viņš sāks darīt, un kaut kur pa vidu viņš sapratīs, vairs nevelk man uz šito lietu. Tā kā vairs nevelk, vairs nav tās vilknes. Bet, nu, ir taču jāpabeidz, ir jāizdara, vai ne? Un tur rodas tas, viss tu vairs neseko savai vilkmei, jo kā tev kaut kas nav, tev ir jāmet malā, un tu pa lielam esi cilvēks, tas, kurš visiem pārējiem var parādīt, ka var arī tā. Var nenovest kaut ko līdz galam. Un kaut kas īpaši, ja tas ir par kaut kādiem tādiem lieliem projektiem, kas varbūt stiepjas, tur varbūt vairāk varēs izjust, jo manifestējušiem ģeneratoriem labāk varbūt ir neplānot tādus baigos. Nu, jo tad viņam ir tas... Neplānoju ilgāk savu dzīvi par rītdienu. jā, un to ar savu plūšanu, jā, ko es te ļoti redzu arī tev... Tas nestrādās, jā. Bet kā mums pasauli rūpūlē? Kas jau piedevu? 5 gadus plāni, lūdzu, rakstiet 5 gadus plānus, vai ne? Tas nav priekš manifestēšu dienā, tas nav priekš tevis. Tas pilnīgi noteikti nav priekš tevis, jo tad tāds salīdzinājums arī drusku, kad tur, kur, piemēram, ģenerators, viņš tā kā, ja būs darbs, viņš tā kā nofokusēsies, un tad viņš no tā kā no punkta A uz punktu B, arī to darīs. Manifestējušais ģenerators, viņš arī to darbu izdarīs un iespējams daudz ātrāk nekā tas ģenerators, bet viņš izdomās pa ceļam tur, vēl tur, to kaut ko paķert un vispār kaut kādu savādāku veidu, kā darīt, nevis to standarta veidu. Viņš izdarīs, bet viņš izdarīs jau tā inovatīvi savādāk. Un ja mēs manifestējušais ģenerators ir tie, kas komandās vat, ienes šito tās inovācijas, kaut ko jaunu, kaut ko savādāku un vispār, nu, lielisks komandas biedrs manifestējušies ģenerators ar jebkuram. Lielas ir ļoti... saprot viņus arī. Es darbojos virtuvē un ir tīpaši retrītos, ko mēs taisam esam. Man idejas rodās tur uz vietas un es nekad nezinu, kas ir receptē iekšā, bet viņš sanāca un sanāca forši. Ja. Un tad var, es varu iet uz apakaļ, tā kā skatoties, pierakstīt receptu uz priekšā, jo man nesanāks, man nestrādā tā arī. Un tad ir tiešām forši vajadzīgi tādi cilvēki blakus, kur tā kā saproti, ka tu vari pēdējā brīdī mainīt domas, bet nu, tad, kad tu to tā izstāsti, kā teici, informēja, man asistenti paši tā informēja par šo. Paldies, Dagmārai, un tad sanāk. Tur ir tiešām jābūt tādam, ka nu, viņi var tevi izturēt blakus, ka tu esi, nu, tā kā maini tās domas, bet jā, es ļoti pateicu. Jā. Tiešām ir tāds darbs, kur tā var darīt. Jā, un starp citu šis, tu piemēram, informēt, tas ir viens svarīgs solis, jo, kā es teicu, manifestējušais ģenerators, viņš tā kā it kā ir kaut kas starp manifestoru un starp ģeneratoru. Un ja ģeneratoram ir tas respond, tad manifestoram ir tas informēt. Un tad tev arī, ja tu informē pirms tam, tā kā par savu ātro darbību, ko tagad esi taisies darīt, jo manifestors ir ātrs, manifestējušo ģenerators un arī manifestors, bet manifestējušo ģenerators īpaši ātrs. Nu, cilvēki netiek līdzi tev, viņi vienkārši pa kuru laiku, un tāpēc ir tas informēšanas posms tajā visā, kad tu ieliec to informēšanu, vienkārši pasaki,
ko darīs, tad uzreiz ir, tas nav tas resistance. Viss uzreiz, tā kā, nu, tev vieglāk. Tā, tu uzreiz izdarīt. Tā enerģija, var sakot, uzreiz tā kā. Mm-hmm. Iedomājies, kad es tā vienmēr zinu, kā es tā vizualizēju. Tā kā pūlis, ja? Tev priekšā ir pūlis, un tev jātiek tam pūlim cauri. Un ja tu mēģināsi iet un lausties, un tu visi tā, ko tu man tam biksties, un visi tev tur vēl pagrūdīs kaut kas pa ceļam, kas tur nostāsies priekšā, kur tu tagad eji, ja? Bet ja tu tā kā pateiksi, lūdzu palaidiet, es eju, man vajag ceļu, tad uzreiz tas ceļš, viņi tev, cilvēki tev palaidīs, viņi tev, viņš pavērsies. Un tas ir, tieši tas notiek ar to enerģiju, un tas informēšanas moments. Manifestoriem ir pats svarīgākais, un manifestēšana ģeneratoriem arī dzem. Jā. Tas ir viens no. Un tad, kas notiek? Kas notiek ar tevi, ja tu neklausi tai savai vilkmei, vai arī, piemēram, tu nepainformē varbūt kādu. Redzi, šeit gan tas informa neparādās stratēģija, bet, nu, ir cits jau tos avotos, nu, tiek norādīts arī tas pie stratēģijas, tas miksiņš, ja, kas ir ar ģeneratoru, un tā ir tā kā ģeneratoru spondi. Un kas notiek? Ir tādas divas tēmas. Es te mēģināju latviski izdomāt, nu, vadmatīgas varētu teikt, ja, kas tas ir, ka, ja tu visu dari tā kā saskaņā ar to savu enerģētisko tipu, to, kas tev enerģētiski būtu pareizi, tad tu jūti lielu apmierinājumu. Par, nu, tu tā kā tāds kaķis, kurš murrā, nu, tā kā jūties apmierināts. Dienas beigās, ja tu dienas ir pavadījis vadoties, ja, pēc tur, kur tevi velk, kur tu pati sevi velc, ja, tad tu jūties ļoti apmierināt ar visu, ko tu dari, un visu beig forši, un es iztērēju daudz enerģiju, un droši vien varu aizmigt vienā satā. Tad citu par gošanu arī tur ir interesanti, kad ja nevar aizmigt, tad ģenerators manifestējušies, ģenerators visticamākais nevarēs aizmigt, nevis tāpēc, ka viņš nezinu, pārāk daudz kaut ko domā vai kaut ko, un tas arī varbūt ir problēma, bet vairāk tieši tas, ka viņš neiztērēs enerģiju. Tu esi tas tips, kuram, nezinu, aiziet paskrien vakarā. Es tā daru. Es vienkārši tā kā es jūtu, ka es neesmu tā kā apmierinājis, tā ej izskrien, vienkārši tā kā, nu, izsvīsti ārā. Tā ir, nu, īpaši, ka, nu, tā kā, ja es pavēroju kaut kāds sanāc, varbūt vairāk tur mentāli vai vairāk tikai runāt, vai, nu, kaut kas tāds, it kā, vai te tu varbūt runājot, es kaut kādu enerģiju patērēs, bet ķermenim tieši vajag viņam, bet vajag izskriet, izsvīst, nogurs, tad viņš ir atkal laimīgs un viss, un neko tur nevajag 20 minūtes ātri paskriet. Jā, un tev par to signālis arī definēt tā rūt saknes centrs, jo, ja viņš ir definēts, tur arī tev uzreiz vajag fizisko aktivitāti, tas tā kā, tev kā elpot, tas vienkārši vajadzīgs. Atkal kādam citam, varbūt, kuram tur nebūs definēts viņš arī, bet tās fiziskās, nu, kā, es uzskatu, ka jebkuram ir vajadzīga fiziska aktivitāte, tas nav tā kā, bet viņš nu, nejutīs to, tā kā, tu, tas ir atkal, es saku, spektrs, ja. Vienam to vajag vairāk, citam mazāk, un katram ir sevi jāsajūt tajā visā, kur viņš īsti ir. Šis ir tikai tāds rādītājs, kas tā kā parāda, nu, tev vajadzētu, būt tā, ka bet, nu, tev jāieklausot, protams, sevi, un tad katrs pats saprot pēc tā savu fiziskā, cik tad viņam vajag, vai ne? Tā kā, jā, un tad tu jā, tāds apmierināts noskrējis savus 5 vai cik kilometrus vakarā vari kāp gultā, un tu vienkārši atslēgties. Bet atkal tas, kas ir manifestors, vai projektors, vai reflektors, viņam vispār viņam ir ļoti svarīgi uz gulētiešanas, nu, tā kā, atiet no dienas. Viņš nevar tā kā darīt un, hops, gultā un gulēt, jā, uzreiz. Jo viņam vajag tā kā, nu, drusku tādu mierīgu. Pārslēgties, jā, kaut kā. Jā, viņam vajag pārslēgties. Un mums jau sabiedrībā visādi māca. Citur lasīt grāmatu un teiks, ka noteikti pirms miega vajag tur jau kādu laiku, tur 2 stundas no visa tā kā atiet un, nu, bet tas nav pareizi priekš. Tad, kad man vajag, es varu espresso izdzert un atlūst, vienkārši, kad pa dienu siņu zinu, vajag uzlādēties tādu, bet es tikko dzeru kafiju, ai, nekas tā patām pagulēšu, un es tiešām varu, tā kā, nu, jā, tu saku, zinu cilvēks, kuriem ir tā lēnā pārslēgšanās, un atiet, jā, pa pišķi, un tad var, es tā nevaru uzreiz aizmigt, nu, kā nevar, Tu vispār esi ātra. Cilvēki netiek līdz tiem tempiem. Viņi vienkārši tā kā, paga, tu tikko tur, un tagad jau tur. Jā, tagad nu... tu šitā pateicis uz tā, jā. Mans raksturīgi īpaši, ka es agrāk ceļoju, un paga, tu biji tikko tur. Nu jā, nu biju. Un tev liekas, ka lēnāk, bet tagad es vienkārši citās lietās dar tāpat tikai ne pa karti braukā, bet pa visu kaut kuriem citurien. Jā. Un to man liekas ļoti labi var redzēt. Es citreiz domāju, kā vispār
tu tā kā raksti podcastu, tu tur ieraksti fonā video, tad vēl Clubhouse varbūt. Tagad tas Clubhouse parādījies tieši no tā vajag. Tu tā kā visu uzreiz un tā kā, man liekas, nav pat daudz, tā kā, kā, nu, bet, nu, kā, nav pat daudz, priekš tevis nav, es vienkārši uzreiz tā kā iedomājos, kā man būtu, ja es tā mēģinātu izdarīt. Vai ne? Man uzreiz tāds, un saprot, un cilvēki, iespējams daudz, kas tev seko, viņi, nu, es jau ļoti apzinos, kā, nu, tas nav priekš manis, vai ne, es uzreiz zinu, bet ir kāds, kurš varbūt tā kā skatās, wow, man tas šitā, man tas tā, viņai viss tur sanāk, es arī tā gribu, un tad, un vispār manifestējušais dienāts ir tāds tipiskais tips, kuram visi grib līdzināties, kuram, nu, visi grib būt tā kā manifestējušais ģenerators, jo pasaule ir tā iekārtota šobrīd, īpaši ar soc tīkliem, tas ir tāds lielisks piemērs, ka tev liekas, ka tev ir jābūt visur, un ja tur nebūs, tad bez mazai, nu, necer vispār uz kaut kādiem panākumiem vai vēl nezinu ko. Tāpat kā tas ir arī par tiem panākumiem runājot, ka tagad liekas, visiem ir no rīta tagad obligāti 5:00 jāceļās, vai ne, un vai 6:00, nu, nedod Dievs tur līdz 10:00 gulēt. Ja tu guli līdz 10:00, tad neko tu savā dzīvē nesasniegs, tas vienkārši tā kā tā tas nenotiek, jo šajā pasaulē notiek tā, ka tev ir jāceļās, jāatbaltās sev, jādara tas, vai ne, un tu varies tas cilvēks, kurš piekopš šīs rutīnas. Vai ne? tad, kad man tas centriņš saka, ka vajag, un tad viņš pasaka, vairāk nevajag. Jā, un tu tad viņš izdomā kaut ko citu. Viņš izdomā kaut ko citu, un tad ir tam prāti tāds, jau, bet paga, tad šis tā neēst, un es tā, es zinu, kas strādās. Nu, tā kā tiešām, tā kā tā ir galvenais. Jo zinu, kā? Iekšā saka. Mm-hmm. Tavā kartē vispār, kas jums viņu paskatos, es redzu to plūdumu, ka tu vairāk tā kā, nu jā, klausies sevī tā plūsmu, piemēram, šī bultiņa, kas ir tā kā, kreisajā pusē augšējā, ja viņa rāda labajā virzienā, tad tas nozīmē, ka tas stāsta vispār par to, kā cilvēks sagrimo gan arī ēdienu, bet informāciju arī. Un kā viņš vispār, kā viņam nāk cauri, ja tas enerģija, tā informācija, tas viss. Un tad tu esi tas cilvēks, kurš, jā, tu vari vienu dienu tev varbūt tāda, un nākam atkal pilnīgi pretēji savādāk. Tu vien, nezinu, tu varbūt nedēļu no vietas var celties, tur, nezinu, 4:00, vai varbūt pat 4:00 no rīta, un tad atkal pēc tam izdomāt, nu, davai, man tagad, es jūtu, ka man ir nogurums ķermenī, tagad viss izgulošu līdz 9:10 vai cikiem, un tas priekš tevis ir pilnīgi normāli. Tas ir pareizi, man nepatīk tas vārds pareizi, bet tas ir saskaņā ar to tavu enerģiju. Zināt, man jautāt, ka man vēl atceros arī, piemēram, nu, tu iepazīsti kā to, kāds tur tips un tas, vai tas nerodas tev pēc tam kā attaisnums, un jā, es jau nevaru savā dzīvē to izdarīt, tāpēc, ka es neesmu manifestējošais ģenerators, jā, jo tas ir, ko es pamanu tāds, un kamēr es atceros, ka cilvēki izmanto, nu jā, nu es jau varētu, bet, zinu, man astroloģiskā karta, vai man kaut kas, vai to tipu kaut kā maina, vai kā, vat kā ar šo strādā šajā jomā? Tā kā... Jā, tas ir ļoti, ļoti labi, ka tu šito tā kā papajautāji, jo man liekas, tā ir tāda ļoti izteikta tendence, kas daudziem ir, ka viņi tā kā uzzina, okei, tad jau es varu nedarīt. Bet tas nav vispār stāsts par to, ko tu vari darīt vai ko tu vari nedarīt, vai kas tu, nu, jo vispār tu vari darīt visu, ko tu vēlies. visu, ko tu vēlies. Un tieši cilvēki, zinās, vispār tā kā vairāk ir par to, kāds varbūt dzirdēs, man nav tas sakrālais centrs, tur aktivizācijā. Un es tagad viss, man nav enerģijas. Man nav enerģijas, es neko nevaru radīt, es neko nevaru, tas ir muļķības, tas ir pilnīgas muļķības, tā nav. Jo patiesībā, kas notiek? Ja, tā kā man ir šis centrs nav aktivizēts, man viņš ir atvērts. Bet, kas notiek tādiem cilvēkiem? Es uztveru uzreiz tur vairāk no visuriem citurienes. Piemēram, tagad es komunicēju ar tevi, es uzreiz sajūtu to tavs, es vienkārši uzreiz pat tā kā on fire. Tāds, kas klausīsies, viņam, es vairāk varbūt izklausīšos no malas, kā tas manifestējušais ģenerators. Bet tas ir tikai tāpēc, ka es tagad esmu sarunā ar tevi, un tā ir tā ietekme jau uzreiz, es esmu tā kā tajā tavā burbuli enerģijas druciņu, vai neviņa tā kā samikstājas. Tā kā tās auras, ja viņas. Un vispār, ne jau tikai tas cilvēki, ar kuriem tu komunicē, arī tranzīti, jo visu laiku tas tā kā, tāpat kā astroloģija ir tranzīti, nu, kad pārvietojas tās visas planētas, un tu vari šeit apskatīties, kas kur tur atrodas, tā arī cilvēka dizainā var apskatīties, ko šā mirklī tranzīti aktivizē. Piemēram, šajā mirklī tranzīti ir tāda, ka viņi ir aktivizējuši visu manu karti, man visi centri ir aktivizēti, tev iespējams arī. Tā kā,
tas nav atrunas, tas vienkārši ir, tur nevajag taisīt tādu atrunu, oh, nu, jo tāpat tās ir dienas, kad tev būs tā enerģija arī, pat ja tu neesi tas manifestējušais ģenerators, un vienkārši tev ir vairāk tā kā jāapzinās, ka tev nav patstāvīga pieeja tā enerģija, patstāvīga, tas, kurš... Un ka ir ok iedvesmoties. Jā, tas ir pilnīgi ok, bet tev tā kā jāapzinās, ka tev vajadzēs vairāk atpūsties. Jo, piemēram, projektori vispār ir tips, kuriem saka, ka viņiem būtu ideāli strādāt 3 stundas dienā. Viss 3 stundas dienā. Un kāds varbūt tā kā, ko? Ko es ar Dievu varu izdarīt 3 stundas dienā? Bet es zinu tik daudz piemērus. Un tiešām, kas tik ļoti lieliski iemieso šo savu tipu, un viņas tiešām tā arī vadās. Viņa tur, jā, viņa varbūt tiešām 3 stundas pastrādā tikai. Un... Mm-hmm. Viņa tāpat tam 3 stundas strādā, varbūt viņa ilgāk sēž kādā darbā. Kas to lai, ne? Varbūt arī jā, tā, nu tā kā kāds jau arī tomēr. Ne, visādi ir, jā, visādi. Garā ziņā to noteikti nevajag uzskatīt par kaut kādu, tagad, tagad ir tā. Un es saku tās kastītes, viņas vienkārši pašai nepatīk. Pa lielam, tad, kad tu izdeji tam visam cauri, tu jau saproti, ka īstenībā tad tas nav vajadzīgs. Mm-hmm. Tev nav vajadzīgs neviena astroloģiskā karta, neviena cilvēka dizaina karta, gan atslēgas rotēm, par ko es vēl varētu parunāt. Bet tu saproti, ka nu, mūsos, ja ir tas viss, viss, tu redzi kartu, un tad tie visi 64 cipariņi, visi 64 heksagrammas. Tad tāpat kā astroloģijā. Tu varbūt tur tagad esi dzīvs vai ne, vai kas, bet ir. Arī. Jā, tas 64 vispār ir tāds cipars, kas nejavēlta, nejavēlta. Bet nekas nav bija pēc astroloģijas kartas pēdējā, kas tev pārtrauc, bet es atcerēšu uzreiz. Viņa arī man pateica toreiz, kad balss ir manējies, un tas man toreiz iedrošināja īstenībā, jo es arī, man bija tāda ļoti dziļa vēlma, tā kā es gribēju dalīties, un es tā kā nezināju kā, un tas bija tad, kad es sāku rakstīt podcastu, un tas bija daļai tāpēc, ka nu, es to paņēmu kā tādu iedvesmu, lai darītu to tālāk, jo, piemēram, tad, kad man kā plauksts viens foršs tāds sūfijs lasīja, un es viņiem prasu, viena ir tā, kur tev ir ierakstīts, otra, ko tu pats veidoji, ja? Un es viņiem saku, kas tur ierakstīts, un viņš tā arī man neizstāstīja, un es daudz reizes prasu, viņš tā tev nav skaties uz to, ko tu pat veido. Ja? Es tev varu izstāstīt, ko tu veido šobrīd, un viņš tev nav jāzina, tāpēc, kad, un arī, kad tu, nu, jogā man tā arī forši skolotāji ir bieži, ka tu prasi, nu kas man tur zina, tur zvaigznes vai kur, un viņš saka, tev tās zvaigznes jau sen ir aizmirsuši tevi, tu šobrīd veido pats savu dzīvi, un šie ir arī tādi, nu tā kā tu var izmantot viņu, un tev aizsēju, ja tu man tā izstāsti, tev tas ir ļoti aktīvs, tā kā vienkārši izmanto to. Jā. Izmanto, tieši tā. Mēs priekšu, un tad jau tālāk, nu jā, es arī tomēr ticu tā, ka tu pats redzi veido. Tieši tā arī ir. Bet nu no sevis jau tā kā īsti. Tas pat kā mūliņu. Es tevi uzslēdzu, tā ir tāds opcija, ka var apstīties kāds veidojas tie, kas nu, tā kā no astroloģijas kaut ko zina, viņi uzreiz liksies atpazīstamāk, jau tā visa kārtība. Kā mūliņš. Tas ir tas pats astroloģijas aplis, un tad vienkārši tie vārti 64. Tās heksagrammas, kad tādā konkrētā secībā ir izkārtotas pa to apli, un tad nu, tās planētas patiesībā viņas tā arī iet. Nu, tas ir tā kā astroloģija tur pamatā. Astroloģija tur patiesībā ir pamatā, bet tas ir vēl apvienots ar valstīm šīm citām modalitātēm. Un ar ko tas ir īpaši, ka ja mēs paņem tikai šo pusi, tad tā pa lielam ir tava astroloģiskā karta, ko mēs zinām. Cilvēka dizainā šī ir tā kā apzinātā mūsu daļa. Apzinātā karta. Un tad vēl ir tā kā unconscious, neapzinātā, kas arī ir tā kā astroloģiska karte, bet viņi ir paņemti tā kā 88 dienas pirms tavas dzimšanas, jo cilvēku dizainā... Tas bija tas, kas tur iepriekš bija rakstīts, ja pa to 4. decembris? Jā, tieši tā, tāpēc arī tur tas datums, ka kā tas ir tas, ka tas kristāls, nu, es tur to saražīto stāstu nestāstīšu, es arī negribu tur sapiņķerēties tajā, bet, nu jā, pa lielam, kad jau tas dizains, kas ir vairāk par mūsu ķermeni, tieši atbildi, kad tas ir otrais trimestrs tieši grūtniecībā. Jā, kad viņš tā kā ienāk, un tāpēc tas mirklis ir svarīgs. Bet, nu, tas ir tā ir informācija, ko
Tas ir tas, ka manu astroloģijas teica, ka 4 un 29 ir manējie tur kaut kādas šitie te skaitļi. Interesanti, tā, zin kā pēc kādu laiku, jo es biju tā diezgan skeptiski aizgāju pie tās astroloģijas. Man draudzina tur gāja, un viņai tā tur palīdzēja, un viņai tiešām, viņi tur atvēra, ja, un es tā, ai, nu labi, viņi baigi sareklamē, un tu vai, nu paskatīsimies, kas tur ir. Man vienkārši tā kā interesi, nu tā kā, nu kas tur var būt tik kruts. Man tajā laikā viņi tur pateicās dažas lietiņas, tā, nu jā, nu interesanti, nu tā, es tur tā, nu sau, nu tāds. Un es ļoti labi arī, ka mēs sākām sarunu īstenībā vajadzēja pieminēt, ka es, ko es lielākais paņēmu no tās sarunas bija, ka tev ļoti jāskatās, kurš tev skaidro tos visus šīs lietas, jo viņi izskaidros tās savos vārdos un pateiks tā kā arī, tā kā tu teici, pēc tās savas pieredzes, ja, kā tev liekas. Ja, ja tu, piemēram, būtu arī tas droši vien, viss tas, kas esmu, es tev liktos, viss tās lietas pašsaprotams un normāls. Ja, tā kā tev kaut kas, piemēram, tur varbūt nav vai ir savādāk to, kā skaidro no tās savas perspektīvas. Un tas vienmēr, man liekas, ir baigi jāpatur prātā, kad, nu, kam tu uztici izskaidrot to savējo, nu, kas tu tur esi, ja, vai es, kas tev ir iespējams. Jā. Es vispār ticu, ka mēs vienmēr nonākam pie cilvēkiem, pie kuriem mums ir jānonāk. Mēs ar viņiem, es nezinu, kā tu uz to astroloģisko konsultāciju skaties, vai pēc laika bija kaut kas, kur tu tā kā, nu, saslēdzā, jā, ok. Nu, ka bija tomēr, tu uz viņu aizgāji, nu, sāk bija tā kā skeptiski, bet varbūt bija kaut kas, kas tā kā noderēja, ko varbūt, bija, nu, redzi, viņi tev iekustināja, jā, redzi. Nu, tā kā tas nebija velti, un iespējams, ja tu nebūtu aizgājis, tu vēl būtu, ka, nu, tā kā viss, man liekas, notiek tieši tad, ka tam ir jānotiek, un arī šī saruna, es ar tevi sarunājos, un iespējams, kāds klausās, un iespējams, viņš arī sajūta uzreiz to vilkmi, ka viņš grib zināt, un tā kā viņš saprot, ka arī viņā tas varētu kaut ko atvērt, jo pa lielam tieši par to jau arī ir tas stāsts, es vienkārši vēl apstīties, kur tu par to balsi, es sapratu, ja tevi ir ascendents un dvīni. Tas ir uz balsi, jā. Es vienkārši man teicu, ka ķīniešu valoda, tu man varētu jebko izstāstīt un teikt, jā, interesanti. Par komunikāciju atbildi, un tāpēc arī, bet ascendents ir tas, kurš, nu, parāda nevis varbūt ļoti, kas tu, ja mēs iedomājamies māju, tad ascendents ir tas, kas ir tā kā priekšnams, ka cilvēks, ko viņš redz, ka tā kā, nu, ko viņš redz pirmais, un tā sauzīme atkal ir jau tas, kas ir tā kā tur ieiet dziļāk, un mēnesi jau vispār ir jau. Tur nezinu, pagrabs varbūt, tikai par emocijām. Jā, un astendēts vienkārši tas, ka cilvēki kā tevi redz, un viņi tevi redz tā kā dvīni. Tevi var kāds, ja viņš minē tev horoskopu zīmi, viņš varbūt, tu neesi dvīnis, nu varētu tā kā mēģināt, tā kā uzminēt, bet tas ir tas astendēts, un tu esi dzīvi tev. Bet jā, es tur astroloģiju nelādīšu tagad iekšā tik ļoti, bet, nu, protams, tas ir tā kā daļa no... Ļoti interesanti. Es arī domāju, ka es toreiz gāju pie astrologa, man tā ne, nu... Man bija iespējas par to, ka tas ir tā kā, vat viņi tā pasaka un tā tev dzīvē notiks. Un es tikai vēlāk iemācījos, ka tas tā nav, tas ir vienkārši ir kaut kāda informācija, kur tu vari, ja tu gribi, tu viņu ņem, vai arī tā kā mēs šobrīd vienkārši tā pastīties un foršas tev var uzdot kaut kāds jautājums un kā to izmantot, ko neizmantot, ko man vajadzētu pieskatīt. Tas ir forši, nu tā kā tas izzināt. Es vispār, tas, ko es tā kā ļoti novēroju, kad ir astroloģija daudz izmanto tādā tā kā... Man vispār liekas, ka šie rīki ir jāizmanto tikai un vienīgi tā kā iedrošinošā un iedvesmojošā veidā. Tas ir tas, kā es to gribu darīt un kā es to cenšos darīt, un es neviens no manis nekad nedzirdēs, tev tur tas vai tas ir slikti, jo pa lielam es vispār neuzskatu, ka kaut kas kartē var būt slikti, kad ir kaut kāda slikta karte. Nu tā vienkārši nav. Katram ir perfektā karte, jo mēs katrs esam, tieši tā, mēs katrs esam unikāls. Tieši tāds, kāds mēs esam. Un tas ir tas galvenais, kas mums katram būtu jāsaprot. Un tad, kad mēs tajā, nu, piemēram, cilvēku dizains ir tā sistēma, kas arī var palīdzēt tev tā kā saprast, atcerēties, es patiesībā teiktu, atcerēties to savu unikalitāti. Un tad, kad ir kāds, kurš tev to apstiprina, citreiz tiešām tev vajag tikai apstiprināt. Jā, es to jau zināju. Jo pa lielam, es to tagad stāstu, es tev vispār neko monta jau neizstāstīšu. Pilnīgi neko, jo īpaši jau tu vēl esi cilvēks, kurš ir ļoti daudz ar sevi strādājis. Un tev jau viss būs tāds, jā, es to zinu par sevi, jā, es to zinu, jā, tā ir, tu varēsi tikai māt ar galvu. Viņš iedrošina, un viņš liek, tā kā tu saki, viņš liek atcerēties tā, jā, es toģi zinu, es šādi tiešām rīkojos, un tā kā apzini sevi. Vēl tā bija, viņa izeja ārā un tā, jā, ok, šādi ir, jā, pareizi, toreiz darīt arī tā, ok, es tā daru. Jā, tieši tā, un kādam arī tas iedod to drosmi, tā kā pateikt, nē, nostāties varbūt tur, kur viņam varbūt ļoti liela no ģimenes ietekme vai attiecībās vai kaut kur viņam ir tā iekšējā balciņa, tur viņam, tur saka, ja kaut ko klusiņām čukst, kā būtu jādara, bet viņš tā, nu, klausa citiem, klausa, un tad, kad tev atnāk kāds un, nu, tā kā pasaka. Dod atļauju, kā es to saku. Kur ir, nu tā kā, apstiprināt to tavs iekšējās. Dod atļauju, kā kādam būt. Kas tas frustration, anger? Jā.
Jā, un tātad tas ir satisfaction, apmierinājums sajūtos, tā kā jau tieši tur mēs pārmetāmies uz citu tēmu, vai ne? Tas ir tā kā, kad tas atmaties, kad viss tā kā notiek tā kā saskaņā ar, ar tavu iekšējo kodolu, ar tavu iekšējo esenci, bet tad, kad tu virzies prom no tā sava īstā, es patiesā no tā savas, no tā sava autentiskuma, ja, tad tu sastopies ar frustrāciju, nu, kā latviski. Pareizi, neapmierinātība. Man liekas, ka neapmierinātība. Neapmierinātība, jā. Neapmierinātība, jā, es kaut kur, jā, neapmierinātība, tā ir, es mēģināju izdomāt, kā labāk skaniem, un reizēm vispār laikās, tā vārdu latviski neskan. Tā kā nevar pat. Saka jau frustrācija. Es tam citu, tavā grāmatā, es domāju, nu, tu jau esi viņu rakstījis angļu, tur bija vienā vietā parādījies vārds frustration, un es uzreiz tā kā ar treknu pasītroju. Monta laika pirms MG. Man ir pretējuši ģenerators. Ja tu izmantoji to vārdu, un, un tas ir īstenībā, ja mēs patīmies cilvēkos, tad viņi izmanto jau tos vārdus, kas arī ir viņu tas viltus. Viltus es. Jā. Tēma, tātad viltus es tas tā kā ir, kad tu darbojies no tā sava viltus es, no neīstā es, kad tu esi attālinājies no sevis, tad tu savā dzīvē. Tad, un un dusmas, dusmas rotars, tas ir, tas nāk no tā manifestora vairāk. Tā kā tu esi manifesting generator. Ja tu būtu tas generators, tev būtu vienkārši frustration. Un tā kā tev arī tās dusmas tur var parādīties. Un tā, tas ir signāls. Baigi interesanti. Es zinu, kā cilvēks es arī runāju, piemēram, laivos. Un, un tas ne tā, bet es viņas esmu iemācījies, es kaut kur esmu iemācījies, un dusmas vienkārši enerģija. Un, piemēram, kāds cilvēks var saka, nu jā, bet es man reku, jā, bet es nevaru piecelties, un tad man parādā. Ne, vai arī kaut, kaut kas bija vienreiz par šiem, tad pa paaudžu, tur, kad, jā, tās nodotās, tur visas informācijas un tādas, un man tāds, tiešām par rupjo gribas pateikt, kā, nu, ko tu sev liec tajā upuru lomā, kādām informācijām ej un dari un dzīvo savu dzīvi tā, kā tu gribi nevis sēdi, bet mana vecmāmiņa man toreiz pateica, ka mēs nekad nebūsim laimīgi. tā kā, un, man parā, un, bet, un tad es pamanīju, ka dažreiz man vajag novest līdz tām dusmām, lai es ritīgi pateiktu taisnību, tā kā, ko es pats domāju. Es nezinu, vai tas ir arī kaut kur manā čartā, man jau tā ir, es jau redzu. Būt, tādām labai foršai un harmonijā ļoti un izstāstīt no tās foršās apzinātās puses, bet citreiz ir tāds vienkārši, kā tu nesaproti? Jā, nu, mums visiem, lai cik mēs tur dzīvotu tā kā, tādā it kā harmonijā ar sevi un it kā uzskatīt sevi par baigi tur apzinātajiem, mums visiem ir būstiem ir vienmēr, un tas jau ir tāds Jo viņa, es domāju, ka tā dusma ir izstāstīta, ka viņa ir ļoti slikta, ka nevajag dusmoties un nevajag tādas, bet es saku, es vienākot arī kaut kur lasīju par saviem visiem meklējumiem, kā, jebkura enerģija ir enerģija vienkārši, un kā tu viņu transformē. Mm-hmm. Tas viņa tā, ok, es varu transformēt uz to, ka es stingrāk pasaku, un noteikti tam cilvēkam arī stingrāk vajag dzirdēt, jo viņš nedzird mani ar manu ej un dari lūdzu, jā. nu, tā kā. Ja pastāstīšu par šito, kur kurienes nāk, tas ir tās profils, ar citu, bet es pabeigšu par tām dusmām. Jā, var cikot, tad, kad tas ir, es teiktu tā, tas ir tāds sarkanais karodziņš, ka tu jau sajūti to frustrāciju vai tās dusmas, tad tu jau zini, tā kā kaut kas nav, vai nu es atkal daru kaut ko, kas varbūt manam es nepatīk, man neiepriec, es nesakoju tais labai vilkmai, vai, vai arī visi šie, to citātīšu, tātad projekcijas, kas es teiktu, liktas, tā tās varētu nosaukt. Jo, tev ir profils 5.1. Tad tu redzi viņa skaisto nosaukumu. Zini, kā es tā smējos? Angļu. Kas tas ir mans augsts? Augums. Augums, nevis augsts. Augums. Šito 5.1 feet. Redzi, jā, jā. Šitie ten, vispār tie, tie, tie nosaukumi arī tie ir tādi, nu, interesanti, bet es, es pat nezinu, ar vārds man tur tieši tulkot, jā. Ķeceris, jā. Ķeceris piecinieks, un viennieks būtu tā kā izmeklētājs. Īstenībā izmeklētājs ir vienīgā līnija, kas tiešām iztulkot, nu, tā kā atbilstoši, atbilstoši vārds piemeklēt. Bet es šo vairāk gribētu saukt par spoguli, ka tu esi tā kā spogulis. Tad to izstāstīšu. Tātad profils 5.1, no kurienes tu rodas, tas ir heksagramas līnijas, katrai heksagramai 6 līnijas, un tad, tad tur attiecīgi, tāpēc katram, katram vārt, katriem vārtiem ir tur aiz decimāla daļas tas cipariņš, kas ir no 1 līdz 6. Un tad tas, kas ir tava apzinātā saula un apzinātā zeme, veido tavu apzināto, tā kā personības, varētu teikt, tas par to personību vairāk to ciparu. Tad ir otrs skaitlītis, kas ir vairāk tā kā neapzinātā daļa, ko varbūt, ko citi vieglāk pamana tevī, nekā varbūt tu pati. Okay. Nu, tā to varētu teikt. Mm.
Un citiem tur varbūt otrādi un visādi varbūt. Un tad tieši šis tāds, ko tu stāstīji par to, ka to kādreiz jāpasaka stingrāk varbūt un tamlīdzīgi. Tas ir šis tāds, par ko iemies, man liekas, tā piektā līnija. Kāpēc sakās pogulis? Tu vispār esi tāds cilvēks, kuru citiem cilvēkiem no malas ir ļoti grūti ieraudzīt tādu, kādu tu tiešām esi. Jo cilvēki vairāk uz tevi tā kā projecē, kas sevi. Ja viņi tevi ieraudzīs kaut ko sliktu, kas viņiem nepatiks, visticamākais viņiem nepatiks, tāpēc, ka viņiem nepatīk, viņi nav to pieņēmuši paši sevi. Ja viņi redzēs tevī kaut ko foršu, viņi to redzēs tieši tāpēc, ka tas foršais ir arī viņos. Un īstenībā es vispār uzskatu, ka mēs visos redzam no sevi. Tas ir tā kā, man liekas, uz visiem. Bet tev ir šis profils, kas to tā īpaši paspilktina, ko tev pašai tā kā vienmēr ir vērts. Tā kā ir labi apzināties to par sevi. Kad tad, kad tu kontaktē ar cilvēkiem, kad varbūt, nu, ka viņi tevi neredz, varbūt īstenībā. Tā kā, nu, ka viņi vairāk tā kā tās projekcijas uz tevi liek. Un piecinieks tādā dzīves sākumā, nu, vispār tas ir cilvēks, kurš viņam, nu, jā, kā teica, tev gribas, lai visiem viss ir tā kā labi, lai viss tā kā mierīgi un kaut kā. Viņš var ļoti ātri iet šitajā izdabāšanā, izdabāt citiem, ja viņš nenosprauž robežas, pateikt nē. Tas ir super milzīgs tāds punkts piecinieku dzīvē, tiem, kam ir profilā piecinieks, tas ir tāds, nu, tas tev ir jāiemācās. Tev ir jāiemācās nospraust robežas, pateikt, nē, es to nedarīšu, jo, lūk, man tur nav vilkmes. un tas ir mega svarīgi. Un cilvēkiem apkārt, varbūt uzreiz tāda dusma, kā nedarīsi? Kāpēc? Tā kā tu vienmēr to esi darījis, tā kā kāpēc tu pēkšņi tā kā nevari vai kāpēc? Un viņi uzreiz var tā kā, un tas arī tevi uzreiz, vai ne? Var man bija pirmdienas, man bija pirmdienas tā par darbu, bija tik interesanti, es sev biju apsolījis, ka, nu, tā kā mums bija retrīts, zin kā, trīs dienas, un zin, tā pirmdiena ir, nu, pavisam savādākas emocijas, ja, pēc tam tāds citādāks, ka tu esi no viens vidas otrā un tā, un es sev biju tā kā, ne, ka man brīvdiena, un bija viens zvans, ko varēja priekš, nu, priekš biznesa, ko, nu, svarīgi, tur jau gaidīju, jau divas nedēļas, man saka, ka pirmdiena var. Un es vienkārši saku, tā, nu, tā kā nē, un man vēl tā kā cenšās pierunāt, ka tā kā, nu, davai, jo tas tiešām ir priekš tevi svarīgi, un es sev tā, es zinu, un šis ir tošs tas centrs, es zinu, jo es aiziešu to zvanu, es nožēlošu, tāpēc, kad es sev apsolīju, ka šodien ir brīvdiena, ka šodien daru, ko es gribu, gribu guļu, negribu neguļu, nu, tā kā, es daru, ko es gribu, ka tas nav par, nu, es varu iet laivā, es varu darīties kaut kādas, kas man ir varbūt pat darba lietas, bet ne tās, kuras es, nu, tā kā, nē, par to es domāšu trešdien, jā, vai otrdien. Un tik interesanti, bet tas ir tiešām caur apzinātību, baigi to var iemācīties, es esmu sev, paldies Dievam, jo, ja tu, jā, tu, ja man pāris gadus apakaļ paņem, tas būtu pilnīgi tam pieciniekam, es teiktu, ka Dievs, jā, un vienmēr jā. Un ir, protams, joms, kuras vēl tā kā jā, un tāds, bet es baigi par brīvdienām, es sev tā iemācīsies, jo brīvdienas ir tās dienas, kad es sev ļauju tā kā plūsmā, kas būs, būs neplānotās brīvdienas. Tas ir forši. Man uzlādē. Jā, un tas ir svarīgi. Jebkuram tas ir svarīgi. Galvenais atrast tos īstos veidus, kas, arī kas tev uzlādēs un kā. Vispār šitais tāds, ko tu stāstīji man uzreiz par tām. Par lēmumu pieņemšanu. Uzreiz gribas tev prasīt, kāds parasti pieņem lēmumus, jo tas ir tā kā tas trešais, ka es saku tā kā, ties, cilvēku dizainā viss ir pa slāņiem, slāņos. Un tad tas tips ir tāds virspusējais, milzīgākais slānis, tad nākamais ir saprast to savu stratēģiju, kā tev būtu jāatbild parasti sajūta, nu, par dzīvi, lai lietas notiktu. Sajūta, bet ja nesajūta, tad es ļauju tā kā cilvēka liekam tādā labā harmonijā ar sevi. Bija laiks, kad es ļoti haotiski pieņēmu, un es sapratu, kad es vienmēr es pieņemu, un es pēc tam ne jau nožēloju lēmumu, bet vienkārši, nu, kā tas rada pēc tam kaut kādu manu dzīves bildi, kuras izdzīvoju, man tā nepatīk vairāk, un tad es nolēmu, kad es vienmēr pieņemšu lēmumus tikai tad, ka es esmu labā noskaņojumā. Un tad tagad ir tiešām tāds sajūti. Es citreiz ir tā, ka es zinu, ka tas nāk, bet vēl nav īstais laiks pieņemt lēmumu, un tas tā okay, ir okay nogaidīt, jo tad, kad viņš tiešām atbūs, tas ir pareizais, un tas viņš ir īstajā laikā, pat ja es viņu varbūt zināju iepriekš jau, bet nu tā kā nogaidīt. Forši, ka tu šos tagad stāsti, jo tas ir tieši, ja mēs tā kā izbūtu pirms stāstījis, kā tu ir jāpieņem lēmumi, un tad tu, nu, tas nevar nebūt tik interesanti. Forši, tad ir tik forši, ka tagad pastāstīju šito, un tagad es tev izstāstīšu, ko es redzu tavā kartē par tiem lēmumiem. Jo tā trešā svarīgā, nu, pēc tādiem slāņiem, ja mēs skatāmies, nu, īstenībā tās ir trīs lietas, ar ko pirmajiem diviem gadiem cilvēku dizainā pilnībā pietiktu. Saprast tipu, saprast stratēģiju, un trešais saprast autoritāti, kas ir par to, kā tev ir jāpieņem lēmumi. Un tad
sākt eksperimentēt ar to. Un cilvēki dizainā visu runā par eksperimentu. Cilvēki dizaina eksperimentu. No sākuma domāju, kas visiem ir ar eksperimentu? Bet tas arī tas ir, ka tu, kad to uzzini, vai tev kāds izstāsta, tu sāc eksperimentēt. Tu sāc pamanīt lēnām nu, notikumos dzīvē. Vai tā ir, vai tā nav, kā tas darbojas. Sāc ieklausīties tie savā ķermenī, kurš vēl neklausās. Un tas ir tas eksperiments. Tu sāc eksperimentēt. Mēs tā kā arī saku, es jau arī esmu eksperimentēju. Es eksperimentēju ar sevi, eksperimentēju ar skatot, kā visiem pāriem tas strādā. Tāpēc man vienmēr interesanti, man ir ļoti interesanti lasīt, ierodīt cilvēku kartas un tā kā uzdot viņam jautājumus un tā kā redzēt, kā tas strādā vai nestrādā, vai tas tiešām, tā kā apmēram, es būvēju to pati sev to ticību šai sistēmai, ka viņa tiešām arī, strādā. Jo ir tas mirklis, ka tu tā kā redzi, ka jā, tas strādā, tas tiešām var palīdzēt, un tad tev ir tā vēlme aizvest cilvēku tur, kur viņš saprot, ka viņš jau visu par sevi zina, viņš ir iemācījies sevi ieklausīties. Viņam vairs nav vajadzīga neviena karta, nekas, un neviena, nu, nekas jau nav vajadzīgs. Tas ir tas ideālais, jā, tas ceļš, kā tur iet. Un redzi, par tā autoritāti, un tava autoritāte ir emocionālā, kas ir, saka, ka ir 50% cilvēku ir emocionāla autoritāte, par ko signalizē, ja šis centrs, kas ir tas solar plexus, ja emocionālais centrs augstu viņu tā. Ja mēs skatāmies uz to grafiku, tas ir tas trīstūrītis labajā pusē. Ja? Ja viņš ir iekrāsots, tad tev uzreiz nu, jā, emocionālā autoritāte. Tas ir tā kā uzvara visas citas autoritātes. Bet kas ir interesanti ar tevi? Tevi, es tā kā teiktu, tās ir tās trīs balses, kas tevi runā. Jo tev ir, kādam varbūt, piemēram, šis nebūtu, bet būtu šis centrs, tad tā būtu sakrālā autoritāte, ka viņam ir jāklausās tajā gut feeling. Tajā atbildē vairāk. Kas arī nav uzreiz, viņam vismaz ir jāpajautā tas jautājums sev, ko es jau tev pirmī teicu, ja, kas ģeneratoriem jāpajautā. Jā, nē, to vai šito, nu tā kā jājautā sev, lai sajustu to ķermenisku atbildi. Un tā tev vēl definēts ir arī tas liesas centrs, plīniskais centrs, ja, kas atkal ir tas, kurš iedod, viņš ir par instinktiem, par bailēm, vispār mums atbild, un viņš tev iedod uzreiz to instantu. Viņš ir visātrākais. Tiem, kuriem ir, piemēram, tikai šis centrs, nebūtu šie definēti. Viņi ir tie cilvēki, kuriem, kad uzdod jautājumu, viņiem ir tā kā uzreiz atbild, uzreiz. Un, bet viņi ir ļoti mirklīga, un viņš vairs pie viņas vairs nevar atbild. Tas ir tā kā intuīcija, jo tas ir par intuīciju. Tā ir tā intuīcija, kad tev viņš nostrādā, un daudz cilvēku nemāk sakoties savu intuīciju, vai arī viņi sāk domāt ar galvu vienmēr, ja tagad prātuļot kaut ko. Bet nav jāprātuļo nekas. Nav vispār nekas tev jāklausa. Ja tu esi tas tā splīniska autoritāte, tad tev ir jāklausa tam savam instinktam. Bet, protams, tur atkal, vispār par centriem, tur veselu arī tur varat strunāt divas stundas vismaz kā minimums, jo tas īstenība ir jau tas jau interesantākais, kur ir par to conditioning, kā mēs esam ietekmēti, jo vairāk mūs var ietekmēt tieši tur, kur mēs esam atvērti. Mēs ietekmējam citus ar savām definētajiem centriem. Bet jā, var cikot, tas tātad tiem cilvēkiem, kuriem tas splīn, viņam ātri, tā kā tev arī, tu droši vien tā kā atcerēsies kaut kādus mirkļus tagad klausoties dzīvē, kur tev ir uzreiz tas, nu, tev noteikti strādā tas kādreiz. Otrs ir atkal tas, ka tā kā tu iečekojies sevī, jā, nē, sakrālā autoritāte, un ir emocionālā. Un tev jāzina, ka tev no visām šīm trīs balsīm visvairāk ir jāklaus emocionālajai autoritātei. Un tas ir tas, ko tu teici. Kā teici, ka kādreiz klausies, tā kā tu jūties, tas ir par sajūtām. Jo, kas notiek ar emocionālo autoritāti? Emocionālā autoritāte, visiem, kam ir tas centra definēts, viņiem ir šitie viļņi. Nu, emocijas ir tā kā viļņos. Un, ja tev ir jāpieņem, nu, piemēram, tev piedāvā tagad, davai, piedzana kāds, klausies Monta, piedalīsies mūsu retrītā, no novadīsim meditācijas. Un tev ir pirmais varbūt tāds, jā, un tā kā, jā, es gribu, tā kā rīkā spoši, kaut kāda, jā, tik labi ideja, tas viņa augša. Nākamajā dienā tu var pamosties un domāt, bāč, kāpēc es piekritu? Man taču ir tas, man ir šitais, un vispār, kur man tur, vai tie būs īstie cilvēki, un tu vari sākt pārdomāt. Tu aiziet tie viņa lejā kaut kādā, ka tev uznāk varbūt kaut kādas, nu tās emocijas ir lejā. Un kas ir svarīgi? Tev ir jāizdzīvo vilnis. Tev ir jātiek līdz tādam neitrālajam, ka tu izdzīvojis to excitement, ja, to sajūsmu par kaut ko, tad tu esi izdzīvojis to pilnīgi nē, pretējo pusi,
un tad tev ir jānokļūst tajā neitrālajā. Un, kad tev ir tā neitrālā emocija, tad tu vari pieņemt lēmumu. Mm-hmm. Cilvēkiem, kuriem ir emocionālā autoritāte, viņiem vienmēr ir tas... Nu, kad tagad es mirklī nav patiesība. Patiesība iestājas pēc 24 stundām apmēram. Nekā viņiem ir jāatgādina sev. Bet es man zinu, kā man agrāk likās, ka es tā kā esmu lēnā izdedzi, ka man tā kā lēnāk viss aiziet. Es esmu tiešām sevišķi tā tīpaši pie ienīlēšanās vai kaut kādu tādu tā. Mm-hmm. Ā, jā, točni es patīku. Ā, ritīgi lēnu vienkārši. Nu, nē, nu, taču pagatļai padomāt no sēļas. Jā, un zini, un ja tev ir iedomājies, ja tu tajā mirklī kontaktē ar cilvēku, kurš ir tas ātrais, kurš uzreiz zina, kurš ļoti vadās pēc, viņš domā, ko tu domās? Kas ir nesaprotams? Vienkārši jautājums. Jā vai nē? Būsim kopā vai nebūsim kopā? Jā, pagaidām man padomāt. Bet jā, es atceros pāris situācijas, saka Dievs. Tas tā kā Skārleta vējiem līdzi. Vai ne? Es par to domāšu rīt. Nu, tad tev arī jāieņem šī pauze un tā kā... Nu, es pārgulēšu ar šo domu, vai ne? Jā, vai ne? Un, bet tas ir tev pareizi. Un, īstenībā, priekš manis šis ir ļoti bijis tāds liels game changers. Tā kā, jā. Kad, jo, tā kā es nodarbojos ar es no grafiskā dizaina esmu pārgājis ar cilvēka dizainu. Jā. Es varu tukai grafiskā dizaina. Nu, tā man bieži ir, ka man pajautā tur. Nu, tā vai, zinkā, visiem visu laiku vienmēr ātri, tagad pēdējiem mirklī. Un tad, vai tu man var uztaisīt? Man ir tik bieži tā, kad es piekrītu. Un pēc tam es tā kā nožēloju, ka es piekritu. Yeah. Jo saprotu, ka man ne tam ir laiks, ne tam ir vispār enerģija, ne vispār ir vēlme, varbūt beigu beigās. Un tagad es riktīgi ar šito esmu pastrādājusi un pārbaudījusi. Nu, es tiešām vairs nevienam nepiekrītu uzreiz. Es pilnīgi visiem saku, es došu atbildi rīt. Nu, vismaz rīt. Nu, tā kā, jo es zinu, ka nekas ne... Arī tagad tu man prasīji par to podcastu. Man bija pirmais tāds, oh, protams, ka es gribu tā kā iet tajā podcastā. Nu, jā, protams, man būtu interesanti ar tevi parunāt, jo es jau, mēs jau esam te čut parunājušas vai nepirms tam, protams, čutiņiem apmainījušos vai ko, un es tomēr jau labu laiku. Es izlasīju tavu grāmatu, man liekas, ka es tevi pazīstu. Jā. Tā kā smieklīgi. Bet un man bija tāds, jā, protams, ka es ar Montiešu parunāt, kas man ir tur ar ko neparunāt ar Montu, vai ne, jo nu, tā kā nav tāda nekāda saspringuma, kaut kā tāda uzreiz, kad, kā es tur tagad iešu un runāšu. Bet tu man bija tāds, nē, paga, es došu atbildi tev rītdien, okei? Okay? Ja man bija jāsaprot, nu jā, vispār, vai tā kā, jo viens es piekrītu, un pēc tam saprotu, ai, bet man taču tur bērni, tur, varbūt es nemaz nevarēšu to zvanu, un, nu, tā kā saprast vispār, vai es varēšu, vai nevarēšu. Bet es tā kā no otras puses, vai tajā, kad es pati, jā, okei, okay, man vajag laiku, bet tā kā es prasu citam, man arī gribētu zināt uzreiz atbildi. Vai ne? Jā. Tāpēc, ka tu esi manifestējušais ģenerātors, un tu ātri kusties, un tev vajag ātri visu. Man jau ir aizmirsties, ka es tev uzprasīju, un tu vēl neesi atbildējusi. Jā. Nu, lūk, un redzi, un tāpēc ir tik svarīgi saprast to par citiem, īpaši savā ģimenē, cilvēkiem, ar kuriem tu kontaktējies, un tā kā saprast, nu, kā viņi tos lēmumus pieņem. Un arī, piemēram, tu varbūt, es nezinu, uzdāvinu savam draugam kaut kādu dāvanu, kaut kādos īpašos svētkos. Un viņam varbūt arī emocionāla autoritāte, un viņš varbūt nemaz tev uzreiz nevar pateikt, vai viņam patīk vai nepatīk. Jā. Tu tā kā, kur ir tava sajūsma? Varbūt viņš nākamie dzināt. Jo, bet šī tā ir baigi labā lieta, ko tu man uzdāvinā. Nu tā kā, jā. Nezinu pēc tam, bet pirmajā mirklā varbūt ir tāds neizpratne. Un tā kā interesanti tiem, kuriem tas centrs ir nedefinēts, esmu dzirdējusi, ka, nu tā kā, saka, non-emotional, tā kā bez emocijām. Jā, bet tā kā emocionāli ir nepieejams, jā. Pilnīgi nepareizi, tā kā teikt to, ka tie, nu, kā nepareizi. Tas nebūtu, nu, ja tā pasaka uzreiz cilvēks, oh, man nav emocija, okei, okay, es esmu tur kaut kāds, tur nezinu, augsto sirdi vai ko, tas ir vispār, atceries, ko es to stāstīju, par to, ka tur var ieliet, vai ne? Jā. Tie cilvēki, viņi īstenībā, viņi visticamākais vēl izskatīsies vēl emocionālāk nekā citi. Tas ir tas, kurš var apraudāties par kaut ko, kas kaut kur pasaulē notiek. Viņš tā kā nav varbūt tik tā kā stabils emocijās, ja? Tā kā tā? Tas ir nevis par to stabilitāti, bet tas ir par to, ka viņš uzņēma visu no ārpuses. Ārējās. Un viņam ir jāsaprot, ka viņa emocijas nav īsti viņa emocijas. Ka viņš vienkārši pastiprina savu apkārtējo cilvēku emocijas. Jo, ja tas centrs nav definēts, tad, ja viņš atradīja, nu, ja viņš būs tāds kāds, tā kā viens pats, tur savā telpā vai ko, un kur tā kā baigi nekomunicēs, tad viņš vispār būs ļoti tāds... Neitrāls? Jā, ļoti neitrāls. Bet kolīdz viņš
nonāk kontaktā ar cilvēkiem, kuri ir emocionāli definēti, tā viņš, piemēram, tu sēdēsi emocionāli nedefinētie, ja, vecāki divi no rīta sēž pie brokastu galda un tur malko savas kafijas, tur redz kaut kādas brokastu maizītes vai kur un kurš. Un tad telpā ienāk kaut kāds viņu, nezinu, 11 gadīgais pusaudzis, kuram kāds racoties varbūt kādu neforšu ziņu vai ko. Un viņš atsakot ir nu, neapmierināts. Mm-hmm. Redzami ar kaut ko, bet viņš to neizrāda. Viņš par to neizrāda. Viņš vienkārši iet tie virtuvē, paņem kaut ko un iet uz savu istabu varbūt. Jo viņš negrib ar tiem vecākiem tur tās brokastu stājas, viņš ķipies uz savu istabu. Un, un kas notiek ar tiem vecākiem? Viņi pēkšņi var sāk strīdēties par kaut ko. Un viņi paši var nesaprast, par ko viņi strīdās. Mm-hmm. Tā kā nevis par ko viņi strīdās, bet kāpēc vispār viņi tā kā uzvilkās. Bet viņi ar tev savu atvērtu emociju centru vienkārši uzreiz sajuta to bērnu, kā viņš jūtās. Un tam bērnam pat nav speciāli tur tās savas dusmas jāizrada vai tur jāmet pa gaisa kaut kā trauki vai kas, lai sadusmotos vecākus. Viņu, tā, ir, tas tā ir enerģija, tā ir tā aura, ko viņš ir ienācis telpā. Un tas ar to emociju viņš uzreiz sajūta. Un tāpēc tas ir, šis centrs, man liekas, ir tāds viens no mega svarīgākajiem, tā kā redzēt apkārt tiem cilvēkiem, kā ir. Un tad bieži vien, ja tu kontaktē ar cilvēku, kuram ir tas atvērts, tad iespējams tās emocijas, kas ir, nu, ko tu redzi viņā, varbūt viņš vienkārši labāk māk izpaust tavējās emocijas, ko tu pats varbūt mēģini, jā, tā kā kaut kur apslāpēt jā, vai neparādīt. Jā, jā. Un, un tad tie cilvēki ir ļoti lielisks atspulks, bet, bet tie pašā laikā, nu kā, viņiem jau arī ir svarīgi apzināties to par sevi, jo savādāk ir beig grūti tādam cilvēkam dzīvot. Viņš visu laiku, nu, kaut ko cepās, kaut ko pārdzīvo, kaut ko, ko citi, kas ir citiem apkārt notiek. Un, un ir ļoti svarīgi, kad ir tie cilvēki apkārt, kas, nu, stabili kaut ko. Viņam ir svarīgi vienkārši saprast, ka, jūs zināt, kāds var sev pārmest, ka, nu, ko es varu tik daudz dusmoties, vai ko es varu tik daudz raudāt, vai kaut ko, nu, par kaut ko. Bet, kas viņam ir būtiski, viņam, viņam jāsaprot, ka viņam varbūt ir vieglāk tādās situācijās ir iziet no telpas, iziet ārā pastaigāties. Tā kā ateinotā uzvilktā vai kāda vēl cilvēka, piemēram, darba kolektīvos, nu, tas ir īpaši, ja tu, tu esi emocionāli, jā, tā kā atvērtais to, tas centrs ir tad, un tu, tev ļoti, tu varbūt ej ar kājām uz to darbu, ja tev dienā sanāk ļoti daudz tie cilvēki, varbūt vienā telpā, un kuri ir ar visām savām visādām šitādām. Un tad tu var aiziet mājās, un lai tu neaiznestu to mājās saviem bērniem, visas tos pārdzīvojumus, ko tu varbūt pat darbā esi sajūtis, bet neesi varējis tā kā izpaust, tad tu atnāc, un, tu, un nevis, nevis tu atnesi savu neapmierinātību mājās no darba, bet tu atnesi kāda cita neapmierinātība. Ne, nu, tā var būt. Un, un nevajag domāt, varbūt reizēm, kāda, ai, tur man nav īsta, nu, īstais darbs vai kas. Ir kā jau patīk tas darbs, bet kaut kā, kaut kā tās dusmas vai kas, bet varbūt tās ir cita emocijas. Varbūt tev ir, varbūt strādā kopā ar kādu, kuram nepatīk savas darbs. Vai tad ne? Tas arī tev tā kā nerada to skaidrību, tu varbūt domā, nu, nevar saprast, it kā liekas, nu, tas taču ir tas, ko es visu laiku gribēju, bet kāpēc man vakarā ir tas noskaņojums, kāpēc man ir, nu, emat, nu, vai ne. Bet ko līdz tu esi, nu, ārpus tie, nu, tās vides, tā kā tev tā svaigā galva, neitrālais svaigā galva, tad tu uzreiz tā kā saprot, tā, nē, man patīk, viss ir forši. Un tā kā saprast, ka nevajag ņemt par pilnu, tā kā baigi iemācīties. Iemācīties neuzsūk, jo tu tā kā automātiski uzsūc, bet tu vari iemācīties, nu, tu vari iemācīties palikt neitrāls, mēģināt. Nu, tā kā nenorēģiet tā, jo pats tu tā kā sajūti, un tad tu pats savā prātā tur visu kaut ko izdomā, vai ne? Un īstenībā nebija iemesla, tā kā uzpūti no mušas ziloni, apmēram. Nu, tā, jā. Tās. Jā, jā. Jo es arī esmu emocionāli definēta, un tagad es zinu, kā es apstījos, man ir trīs māsas, kā, kurai tur kas ir, jā. Un tad es saprotu, pa lielam tā, ja tev ir slikts noskaņojums, tev emocionāli definētajiem. Tev ir ticamākais, ka visiem būs liks noskaņojums. Nu, tā kā tu radi to noskaņojumu telpā. To auriņu, jā, jā. Jā. Un tāpēc, tieši tāpēc, ja tev nav, nu tad nejā, no mājas varbūt labāk nebojā citiem to omu, kuri ļoti uztver šo visu. Nu, es, jā, kad arī reku, ka man frustrations vai angers, es eju skriet uz mežu. Nu, tā kā man, ir, man, man uzreiz, tā kā man galvā iedegās lampiņa, remove yourself from the situation, tā kā vienkārši, nu, atei, vienkārši ārā, nu, tā kā out, jo es zinu, nu, tas nav tas, ko, ne tas, kā es gribu justies, bet, nu, tā kā vajag jau, nevar jau viņu apspiest, jā, bet jā. Arī es negribu to, nu, tā kā dāvāt citiem. Dāvāt citiem, jā, tieši tā, tas ir labi, tā apzināšanās, tu jau esi ļoti, nu, apzināt par to visu, un tad iedomājies, ko, ko cilvēka dizains var iedot cilvēkam, kurš varbūt vēl nav tik apzināts par savām
rīcībām, par to, kā viņš pieņem lēmumus. Viņš var iedot viņam šos rīkus, tā kā, te, kur ir. Bet es pat tām emocijām, man arī, es neatceros, vai tā pati astroloģi teica, vai kaut kas cits, jo es prasīju pa kaut kādām, es tā saka, kāpēc tas, viņa tā arī teica, viņa tā ir vienkārši kaut kādas, bet vienā lietā viņa saka, pasties, vai tu neuzsūti citu cilvēku emocijas. Un tad tā pēc tam padomāju, es tā, jā, bet man liekas, ka to, nu, kaut kādās, es tiešām, jo es saku, bet es tā it kā nejūtos, nu, pati personiski par to lietu. Un es saku, bet, nu, pasties, ko tev citi apkārt runā un domā, un tad pasties, vai tas nav viņa, un es tiešām tajā brīdī man bija tāds, o, jā, re, kur ir, es atradu, bet tikai tāds maziņš jautājums, tā kā ir baigi. Tas no tās projicēšanas atkal nāk, man šķiet tev vairāk. Droši vien arī tur bija tāds jā, ka es tā, o, ok, nu, tā, bet vien, nu, jā, vienkārši sev tādu. Es skatos Brain Passive. jā, tas ir tas, ko... zini kā? Es nezinu, mums būs jātais vēl, nezinu, vai no Instagram, ne podcastā, vienkārši man tev būs jāizstāst. Viss par tavu karti vēl, tur 101 lieta, es gribu par centriem, es tev varētu izstāstīt. Yeah. Un tad šīs, šie mainīgie. Viņus cilvēku dizainā sauc primary. Primārā veselības sistēma, šīs bultnes, ko tur redzam, tie divēnie cipariņi, kas tur ir apakšā. un Brain Passive tā ir šī bultiņa, un viņa tev rāda pa labi, un tas nozīmē, ka ir passive brain, un ja būtu otrā virzienā, tas sauktos active brain. Un es atdod izstāstīšu, ko šis ir tāda, man jau patīk šī daļa, interesantā daļa, kad jau var iet cīkās iekšā. Tev, redzi, šis ir tā kā par smadzenēm, tā kā par ķermeņa pusi, ja dizains, tā kā ķermenis vairāk, par tā kā, un personalitātes tā kā par prātu. Prāts un smadzenes, tā kā, nu, mēģinu sadalīt, kas tā kā divas smadzenes ir tā kā vairāk, nu, kā orgāns, ja? Jā. Kā viņam vieglāk būtu darboties. Un otrs ir vairāk tā apziņa, tava apziņa, tavs prāts. Un tev abas šīs bultiņas ir virzienā pa labi. Ja bērnam, piemēram, skatoties tieši uz šo prātu, ierauga, ka tā bultiņa rāda tādā pašā virzienā kā tev, tad tur uzreiz var nu, tā kā nojaust, ka tādam bērnam būs grūti nosēdēt, piemēram, skolas solā un visa tā sistēma, standarta, nu, kā mēs augām, kā mēs mācījāmies. Viņa nav radīta šāda tipa cilvēkiem, bērniem. Tagad jau ir daudz, kas vēl visi Montessori, Waldorf un visādas alternatīvās iespējas, un tie bērni visu labāk jutīsies tāda veida izglītības sistēmā. Vispār par bērniem arī tur var veselu lasījumu tieši par bērniem uztaisīt, jo nu, ir nu, lietas vai nekas tieši par bērniem, par tiem režīmiem, par to, kā viņiem mācīties, par to, kā varbūt viņiem aist, kā, nu, nezinu, par visu to gulētiešanu, visu to. Jā. Tur arī ļoti interesanti zināt par saviem bērniem tās lietas. Un es nezinu, zinām, mēs jau esam tāda paudze, nu kā mūsu vecāka audzināja, vai ne, nu, tā ir, tas vienkārši ir jādara, citu variantu nav, vai ne, un mēs jau arī, nu, tā skola, mums jau nebija izvēles. Es nezinu, kā tu pati atceries no savas skolas par to, bet es tev, nu, no saviem tiem laikiem, kad tu mācījies tur pamatskolē vai kas, bet tas ir par fokusu stāsts. Patiesībā, ja es ieraugu, ka tev šīs bultiņas abas rāda tajā virzienā, tad es teiktu, ka tādu vārdu fokus tu vari izmest no savas vārdnītes, ka tev vairāk tādam bērnam jāsaka, nevis fokusējies uz šito tagad, bet pievērs uzmanību. Pievērs uzmanību, jo viņš ir vairāk tā kā tagadnes mirklis, visu laiku ir tas tagad. Un arī tās prakses visas, kas tevi uz to tagadnes mirkli ved uz, nu, tā kā tagad, kas ir tagad. Tās tev ļoti palīdz ar šo passive brain. Skolas laikā, zinkas laikam, man liekas, te pieslēdzās klāt tas, ka man vienmēr patik būt tur labākai teicamniecei, kā jau meitenēm, ja? Un līdz ar to tu sapi. Gribēji izdabāt. Turši arī izdabāt, bet tā kā, jā, kaut kā meitenes labi mācās. Nu jā, paraugot. Tā, bet jā. Man viss kā ir tik viegli, līdz ar to es nekad neatceros, ka man būtu šausmīgi grūti. Man nosēdēt, varbūt pat īstenībā vēlāk, man vienkārši kad man ir boring, nu, un man patīk, ka šobrīd daudz kustēties, ļoti maz sēž, man patīk kaut ko darboties, jā. Bet tā bija, ka tu, piemēram, stundā skolotājs runā, un tu vispār esi kaut kur citur? Nu jā, ka tev neinteresē, ja viņš nerunā. Grāmatas uz priekšu vai labs. Jā, nu, tā kā, jā. Lasīt uz priekšu, darīt uz priekšu, to, darīt tavē, jo to, kas man interesē, jā. Un līdz ar ja vispār ir lēni. Jā.
Kamēr viņu lasīja pirmo lapu, jau bija pabeigusi grāmatu. Come on, nu. Jā, tas ir, tev, tas viss ir, tas ir tā kā kopums, tas, ka tu esi ātra un tev, bet arī tā izdarīt, nu, tā kā izdarīt tās skolas un tad paņemt kaut kādu savējo, tur, nu, tā kā es varēju nosēdēt laikam to iefokusēt kaut kādu, jā, un tad, ja man neatņem to grāmatu, kuras lasīja citu grāmatu, tad es varēju arī dzirdēt, ko viņi tur dara. Nu, jā. Jā, un redzi par to, ka dzirdēt. Tas arī tas stāsts, kad tev vispār ideāli būtu mācīties, tagad kaut ko mācies, tagad ir baigi forši, tagad ir tik daudz, kas pieejams audio formātos, ka tu kaut ko dari un tu fonā, fonā klausies. Tā es arī daru. Un tad, tad tas ir tas veids, ko nozīmē tas pasivu, tā tu labāk uztver to informāciju. Arī man, man ir šis pats veids, un kad es to sapratu par sevi, man tāds, wow. Jo man ir unikāli, es to īstenībā tāds, tu tagad pateici, bet es to nebija tā izskaidrojusi, bet es varu, nu, to kā man visu dienu var kaut kāds podcasts būt fonā vai kaut kas tāds, ja, un es zinu, ka es pareizajā brīdī pieslēgšos un dzirdēšu tieši to, kas man vajadzīgs. Jo viņš tā kā izlec ārā un tu tāds hops, un nevis tāpēc, ka es tajā brīdī apsēdos vai kaut ko, bet tāpēc, ka es viņu visu laiku īstenībā dzirdu, bet nu nevajadzīgo es nelēžu vienkārši iekšā. Nu, tā kā vai... Tu esi cilvēks, kurš tu sēdēsi pie sava datora, kaut ko tur iespējams darīs, fonā klausīsies, tu dzirdēsi arī vēl, kas ārā notiek, varbūt vēl, kas kaimiņa sētā notiek. Tu tā kā visu uztver, viss. Un, un patiesībā ļoti daudz informācijas tev visu laiku, tu esi tā kā receptive, tā kā tev visu laiku nāk tā informācija tik daudz, un tas ir dabiski, ka tu... nu, tā kā neatceries, varbūt kaut kādas detaļas pārāk daudz, vai kāds, piemēram, var atcerēties, jā, es kaut kur to lasīju, bet kur tu lasīji, piemēram, autoru, vai kas tā bija pa grāmatu, tu vari arī neatcerēties. Mm. Un tas būs pilnīgi normāli, un sabiedrība ir tāda, kāds var, ne, nu, tā kā, ir tik svarīgi vienmēr zināt, no kurienes nu, tas avots. Protams, mēs esam arī vēl iemācījis, nu, es iemācījis, piemēram, sev, ok, nu, tā kā, nu, kad es zinu, ka ir svarīgi, man vienmēr dot to atsauci uz, nu, mēs jau to iemācāmies, ka tas tā vienkārši ir jādara, un tu tā kā centies vai kaut kur piefiksēt, ja tu zini, ka tu to izmantosi. Bet man ir tās reizes, ka tev nāk tā kā, jā, es to zinu, tu vari vēl kaut kādu stāstu izstāstīt, tā kā īsti nevar atcerēties, kur tieši tas bija, nu, pieņemsim. Mm-hmm. Bet tajā pašā laikā tu varbūt atcerēsies, mums tur bija tā sapulce un ārā lija lietus, un kā tu atceries, ka bija lietus ārā. Kāds varbūt tāpat nepamanīja. Nu, kā nevis nepamanīja, bet viņš tā kā, tu pat tādu detaļu, piemēram, atcerēsies. Un zin kā, saka par šiem cilvēkiem, tā kā, kuriem ir šis apzbultiņa tie virzienā, tas tā kā, iedomājies, tā visa tā informācija, tas tā kā tāda dziļa aka. Tu pati nezini īsti, kas tur ir iekšā, bet ja kāds tev pajautā jautājumu, tu māki izvejot to īstu atbildi. Tā kā, un tāpēc, un vispār tev kā, nu, jājautā tie jautājumi, un tāpēc ir baigi forši, ka tev pajautā, un, zināt, tu, es nezinu, vai tu gatavojies, piemēram, tev viegli galvu, tu droši vien negatavojies īpaši nekādiem skolā arī, bet tas jau ir, tev, nu, tas jau ir redzams, es arī, piemēram, šito sarunu man bija tāds, tā kā vajadzētu droši vien gatavoties. Pirmo reizi dzīvē esmu podcastā montējām, tā kā, jāsvin. Bet vienkārši man likās, nu, tā kā vajadzētu sagatavoties, cilvēki taču klausīsies, un ko es vispār teikšu, un tad es ātri, nu, zinot savu dizainu, es vienkārši sapratu, zin kā, man nav ko gatavoties, es varu nolikt priekšā sev, galvenais, es zinu, kur man atrast, ja nu man tu pajautās kaut ko specifisku baigi, ko es tā no galvas tur tev nepateikšu. Bet es vienkārši zinu, ka mēs sāksim runāt un kaut kā mēs gan jau kaut ko izrunāsim. Jā, es jau vienmēr sāku to, ka tādu uzticēšanos sev, ka, nu, ka laikam tā kā sakotēji, nu, kad es uzticos, ka vai es varu atrast, vai nu mani ir. Nu, tā kā tās vai tās atbildes vai kaut kādas tādas, jā, interesanti šis ir. Jo es zinu, ka ļoti daudz ir to, tiešām tā kā viņi strādā turot pie pašapziņas un pie tādām lietiņām, kad, jo viņi tā kā netic, ka viņi var, nu, pat atrast, man liekas, Google var visu atrast. Par pašapziņu, sirds centrs, pagas tā to arī gribu pastāstīt, bet vēl par to atcerēšanos. Lot. Aizlidoja man doma. Labi, tas nozīmē pārējiem uz, pārējiem uz to sirds centru, ko es uzreiz gribu pateikt, ka tas ir ļoti arī interesanti, ka tā viņš ir definēts, kas man, protams, nemaz arī nepārsteidz. Jo saka, ka īstenībā nav daudz cilvēkiem, nu, ja tās kādās procentuāli, šis centrs nemaz nav tik daudziem definēts. Bet tādam cilvēkam kā tu, kurš, nu, es nezinu, tu laikam sevi par coach īsti nesauc, vai ne? Vai sauc? Nē, tu nesauc īsti. Bet... Es kaučoju cilvēkus. Tu kaučoju cilvēkus. Nu, laikam, tas kauču vispār tā kā cenšās, man liekas, cilvēks no tā varat izvairīties, bet es tā esmu pamanījis. Bet nu, tas ir tas, ko tu patiesībā dari. Nu, tu, nu, jā, tu kaučo cilvēkus. Es labi motivēju, iedvesmoju. Jā, tieši tā. Un tu,
Es vienkārši ideāli piemēroju cilvēkus, lai to darītu. Protams, ka tu to dari. Protams, es ieraugu tavu karti, es redzu šito definēto centru un es saprotu, protams, ka tu to dari. Bet tad tu izstāstīšu, kas notiek. Šis centrs, kaut arī sirds centrs, viņš tā kā saucās, ja? Kā es tev stāstīju, kad standarta sistēmā nu, ir atdalīti šie centri, ja standartā ir tas sirds čakra, tad šeit ir no sirds čakras ir tā kā tas ego centrs. Īstenībā es pat viņu sauc vairāk par ego centru cilvēku dizainā, jo ir, nu, viņi dažādi nosaukumi. Cits saka sirds, cits saka ego centrs, un tad ir tas identitātes centrs. Un īstenībā identitātes centrs ir tas, kurš atbild par mūsu virzienu, par mīlestību, tā kā tiem, kuriem, piemēram, nav, viņš definēts, tie ir visu laiku, viņi meklē savu virzienu, viņi meklē mīlestību dzīvē, viņi slaiku meklē, jo mums ir tādās kaut kādās. Vai arī, tas, protams, arī var būt. Katram centram ir, viņš tev var nebūt līdzsverā, viņš var nebūt harmonijā, un tad arī ir tas disbalans kaut kāds tur. Un tu kā redzi, tev ir tas potenciāls, tev tā kā, nu, vajadzētu tā kā zināt, kāpēc, nu, un tad ar katru to var baigi strādāt, ar katru centru var tur riktīgi iet ar. Un sirds centrs tā tad ir par to gribu, par gribas spēku, tas ego centrs. Un parasti, jā, bieži vien mēs redzam, ka koučiem, tie, kas nodarbojas ar koučingu, viņiem ir šis centrs definēts. Nu, gandrīz, vismaz, kad es kaut kādus cilvēkus uzreiz, ko es tā kā iedomājos, jo kas ir tāda, nu, kas baigi māk iedvesmot un visu šito. Man uzreiz tāds gan jau, ka viņam ir definēts tas centrs. Nu, un, piemēram, es, nu, es jau nevaru tur apstīties, nezinu, tādus latviešiem, jo tu tā nezināšu, nevarēšu sameklēt viņu kartas, bet, nu, tādiem slaveniem, piemēram, Tonijam Robinsam, protams, var atrast viņa kartu cilvēku dizaina internetā. Nu, protams, tu atrot to kartu, un ko tu redzi? Nu, protams, ka viņam ir definēts tas. Viņš arī ir manifestējušais ģenerators. Un, vispār, man liekas, liela daļa kaut ir manifestējušais ģenerators. Bet viņam ir definēts. Un ko tas nozīmē cilvēkam, kuram nav definēts? Viņš atnāk uz to nodarbību, nezinu, vienalga, ka tas ir nu, pasākums klātienē kaut kāds, un tas motivējošais kauči, ja viņš viņu tur davāja daram, to, viņš tā kā riktīgi iedod, tā kā es saku, kā tu vari iedot to enerģijas arī tādu, visi, kas ar tie komunicē, aiziet tādi, oh, tādi uzlādē, tādi priekpilni, un arī to gribas spēku var iedot, tā kā, oh, tagad es iešu un es darīšu, un tas cilvēks ar to nedefinēto sirdi, viņš iziet no tās telpas, nu, mums kādu laiku vēl ir tajā aurā, vai ne? Un tad, nezinu, pēc nedēļas viņš atkal vairs nevar saņemties nekam. Viņš tā kā, nu, nevar sevi piespiest. Un tad ir tie cilvēki, kas visu laiku iet pie tiem koučiem. Tā kā viņi nevar vispār dzīvot vairs bez kauča. Viņiem, jo īstenībā koučiem vajadzētu darīt, nu, tā kā, ka viņš izkaučo. Nu, jā. Viņš cer to cilvēku novest līdz tādam stāvoklim, kad, nu, tam cilvēkam vairs kauča nav vajadzīgs. Vai ne? Nu, tā kā tas ir par mums tas mērķis. Un tad mēs atkal, nu, nākamajiem palīdzam un nākamajiem. Bet ir cilvēki, kas nāk visu laiku atpakaļ, un tie kauči arī to novēro, kad ir tādi, kas, nu, un es, tas ir tāds mans minējums, būtu interesanti, protams, pastīties statistiku, ja es pati būtu, tāpēc arī īstenībā cilvēku dizainā, jo var daudz novērot šo human design coach, tāpēc, ka tu tā kā strādāji kā kaut ko tā kā coach, ļoti daudz strādā tā kā coachi, un tad jau, ja viņiem ir tās kartas visu savu klientu, tad es domāju, viņi ir ļoti liels, ka šo var novērot, ka tā tiešām ir, ka tie, kas nāk vairāk, nu, visu laiku grib vēl, un nākamā programma, un nākamais vēl kaut kas tāds. Jo bet, tā, bet kā ir tiem cilvēkiem pareizi? Viņam arī ir pareizi, vat iet uz nākamo programmu, iet uz nākamo, iet pie visu laiku pie kouča, vai viņi kaut kā vat var notiprināt? Es uzskatu, ka nevienam, es vispār uzskatu, ka nevienam patiesībā, nu, katrs varbūt pats sev tas kouč. Arī, nu, tā kā, bet, nē, es uzskatu, ka nē, tā jau ir tāda atkarība no kāda cita. Tu jau kļūsti tā kā, nu, atkarīgs no tās. Bet tās, lai kur viņi to savu tās spēku, lai ņem, un tāds viņiem vienkārši būs kaut kas tajā kartē cits. Nu, es tikai tā domāju arī pēc, nu, tā kā pēc kartas principa, jo pēc savas pašas pieredzes var teikt, man arī agrāk bija tā kā, es gribu vēl, visu kaut ko tagad, un, bet tas bija tāpēc, ka man nebija sajūta, ka es esmu pietiekami zinoša, un kad es varu kādu mācīt, un kad man ir... Tas tā nāk no šeienes. Jā, un, ka man ir, un tad, kad es kaut kā... es to pamanīju, un tad es vienkārši tā kā izkāp ārā no tā, ka nu, tā kā es nevaru izmācīties, es pirmkārt nevaru izmācīties visu, ko es gribētu izmācīties pasaules, lai es sajust to zinoša, un es sāku vajag uzticēties, vai tā kā tu, to, ko mēs pirms tam teicām, es sāku uzticēties, kad viss atbildes ir manī, un ja nav, es viņus atradīšu, un es pieļāvu savu to domu, kad es varu kļūdīties, vai arī, nu, ja es pateikšu kaut ko, kas ir ne tā,
arī tam cilvēkam, kurš man ir pretī, viņa tiesības ir vai nu pieņemt vai nepieņemt, kad viņam pašam, tā kā, kad viņš var uzņemties atbildību, ka man nav jāuzņemas visu pasaules atbildību par visiem, kuriem es kaut ko esmu kādreiz teikusi, kurus es pat nezinu viņu vārdus, kur ir, nu, tā kā noklausījušies mans podcasts vai kaut ko tādu. Es runāju, bet viņiem vienmēr ir tiesības izvēlēties, un es tā kā ļauju, es to atbildību, no, nu, ko es biju pati nejauši uzņēmusies. Jā, uz izvēlu uz ārus to, kad, un tiešām to, tā kā, to baigo paļāvību uz to, kad es vienmēr atradīšu pareizo. Nu, tā kā, kad es tā enerģija vai tas, ko man vajadzēs izstāstīt, nāks caur mani, nevis nāks no prāta, jo es ļoti labi, tā kā tu pateici, arī ir skolotāji, kurus es uzskatu, viņi ir perfekti, amazing, forši, bet es viņus nejūtu, un viņš ir tikai savs skolotājs, tā kā, nu, viņš ir zināšanas, un man laikam nereģistrē te, nu, tā kā, man tas nepiekš, viņš man vienkārši tā kā, man bija par Tony Robbins, kad man arī aicināja, man teica viens klients, viņš saka, vai tu man tik daudz es devas, es tev uzaicināšu, braucam uz to Tony Robbins. Tas maksā 10 000, un es tā, nu, nē, jo es nejūtu Tony Robbins kā savu, nu, es viņu jūtu, viņš ir fantastisks šai pasaulē, bet man, piemēram, man ir garīgais skolotājs Sadguru, vot man patīk, un es tiešām to, bet es jūtu. Jūtu citur ķermenī. Un tas ir, tās autoritātes. Un baigi interesanti, jo es piemēram arī domāju, protams, ir tā, bet redz, es arī tāda biju, jo baigi interesanti, ka tu to tagad saki. Man, zini, cik daudz reizes man šajā podcasta laikā ir tā kā, tā karta ir tikko izveidota, jo es zinu, man, pirms pāris gadiem es tev neticētu. Es teiktu, ka tu stāsti kaut ko, kas es neesmu, varbūt bišķiņas sajustu to kaut kur, bet es teiktu, ka nē īsti. Nu, kad es nejūstu, bet tagad tiešām tā kā es to savu stiprumu baigu, bet savu tādu apzinātības viņu, nu. Jā, un tas viss ir stāsts par apzinātību. Arī cilvēka dizains, viņš pirmais, viņš tev liek apzināties par sevi, šo savus aspektus, šo savus potenciālus. Tā reāli tev potenciālu karte, ko tu redzi priekšā. Un redzi, un forši, ka tagad saki, ka tagad tu redzi, jā, tad, ko, nu, kad tu pirms kaut kādiem 5 gadiem varbūt būtu teiks, nē, nu, tas neīsti neatbilst man, varbūt kaut kāda maza balstiņa, ja tur būtu tā kā novibrējusi iekšā sajūtās. Un tad iedomājies, ir kāds, kas tevi klausās, tad es ticu, ka tevi klausās jo daudz jaunāki cilvēki. Un viņiem arī iespējams šis, ka tu tā pasaki, būs tāds, ja viņi kaut kur sāks, nezinu, uzģenerē savas kartas, kaut kur mēģinās viņas tur atšifrēt vai paņems kaut kādu lasījumu, tad viņiem būs tāds, pat ja viņiem, tā kā viņi nespēs varbūt noticēt, ka tas ir par viņiem, varbūt viņi ir tik ļoti, nu, tā kā ietekmēt apkārtējās vides jau, ka viņi, varbūt visu laiku ģimenei viņiem saka, nē, tu nevari, ko tu iedomājies, ka tu tur vienā dienā, zini, jūs daudz bagāts vēl kaut ko, nu, vienāli kāda tur visādi sapņi varbūt kādam, un viņiem varbūt blakus tie cilvēki, kur galīgi viņi tur neatbalst un tikai kaut kā degradē, un tad viņam visticamākais būs tā balstiņa ļoti, ļoti klusa. Bet viņa būs, un tad viņam pateiks, ja to dažas vārdus, un viņš atcerēsies. Bet man te teica, ka viņa arī pirms 5 gadi nebūtu ticējusi. Un tas viņam iedos tādu ticību, ka tiešām tajai balstiņai ir jāsāk klausīt. Nu, tā kā, bet to... rekur, piemēram, ja man ir tas prāti, ja, viņš, kā tu viņu sauc, tas baltais? Nedefinēts, jā, atvērts vai nedefinēts. Jā, tas ir, tad man tas sanāk, ka, piemēram, vat, caur turienes informāciju, principā, kā pasaka vēlreiz, paskaidro viņu, kā viņš darbojās, kurš ir baltais. Piemēram, tas ir idejas. Ažna. Šeit ir ažna, un tas ir tā kā head. Ažna, es, nu, viņam nav īsti laikam latviski savādāk, nepateikšu ažna. Nu, es neesmu nonākusi kaut kādu. Indu, jo tas īstenībā, tas nosaukums arī nāk no... Vai tik arī no ķīniešu? Nu, tas nosaukums jau viņš nav anglisks īsti. No Ajne ir te un te ir crown, man liekas. Nu, tā kā te ir... Vai no indiešu nevis. Kāds pateic, ķīniešiem ir heksagramas. Hindu tās čakras sistēma. Piemēram, par idejām. Tas, ka, redzat, te ir ļoti forši, piemēram, tie, ja kāds uzģenerēs kartu tajā mybodygraphs.com, mybodygraph, tad viņam, redz, uzreiz parādās... tā kā not self, tas ir tā kā viltus es, un tādi jautājumi. Piemēram, taviem centriem, redzi, galvas centrs būtu, nu, ka tu domā par lietām, kurām nav nozīmes, nu, pieņemsim. Tas varbūt atceries pirms gadiem, ka tu pārāk daudz lietu domā, varbūt par, nu, tiešām, nu, par dzīves sīkumiem, kā saka. Tu pārāk daudz par dzīves sīkumiem domā. Nedomā tik daudz, nesatraucies. Nu, varbūt tev kāds, nu, varbūt atceries sevi tādu, es nezinu, vai tu atceries. Es zinu, ko es tagad bieži saku, es tā tam nav nozīmes, es par to nemaz, es nemaz neiedzināšos, jo es zinu, ka atbildes tur nav. Nu, tā kā es jau zinu, nu, ka tas tā kā, jā, smieklīgi. Un arī tas, kad tu centies atbildēt uz
visu citu jautājumiem. Mm-hmm. Citiem ir jautājumi, tev liekas, ka tev jādod tā atbilde. Un arī tad, kad tu teici, ka tev liekas, neesi gan gudri vai gan izglītot par kaut ko. Un tad, tas arī, man liekas, ir saistīts ar šiem centriem, jo tev liekas, it kā, ka tev būtu jābūt baigi pārliecinātam mm-hmm. visā, ko tu saki, tā kā točna jāzina. Bet tas ir, es vienkārši bet tu nekad nezinu. Nu? Tas ir bijis tāpēc, ka es to esmu ar prātu uztvērusi. Jā, tieši tā. Agrāk. Jā, bet es domāju, tā kā sanāk, ka man, piemēram, mācīties un uztvert informāciju caur prātu, nemaz nav vajadzības, nav jēgas. Mm-hmm. Nu, tā kā, nu, principā tā būtu, ja? Jo tāpēc, ka iet kādam citam, tas emocionāls, nu, nevis emocionāls, bet, piemēram, tas cits, kā mēs runājam, tas sirds centrs ir tāds, ka tas tukšais, tad viņam nevajadzētu līst tur, kur kāds viņu rekur visu laiku iedvesmo, un pēc tam viņš iziet no semināra nē, ārā. Nē, tas nav tā, ka viņam nevajadzētu līst, jo īstenībā, tas nav tā, ka viņam vispār nevajadzētu līst, nē. Es tev teicu, ka nevajadzētu visu laiku iet un visu dzīvi būt atkarīgam no kaut kādiem kaučiem, un neviens kauči tev to, tev jebkurš kauči to pateiks, vai ne? Bet tas vairāk ir stāsts apzināties to, ka tā tev ir, un tad, kad tu sajūti to, ka tev pazūd tas gribas spēks kaut ko darīt, saprast, ka tas ir normāli, un visiem cilvēkiem nebūs tā patstāvīgā pieeja gribas spēkam, un pat tev, kā mēs atcerēsimies, sirds ir orgāns, kas pulsē, ja? Tuk. Un arī tev tā griba, viņa. Nu? Jā. Un tā kā, viņa ir tāda, tev jau nav visu laiku, oh, gribu šito, izdarīšu to, katru visu laiku. Un tas tā nav, tas ir, bet tev ir ļoti, tu vari jebkurā mirklī tikt klātai savai gribai. Jā. Man arī ir definēts sirds centrs, un man īstenībā, laikam, tāpēc ir reizēm grūti nu, iztēloties, kā, nu, piemēram, es nezinu, vai par tevi gan jau arī ir teikts, ka nu, vai nu ļoti mērtiecīga, vai zinu, ko gribu, vai... Nu, jā, un man tas nekad nav reģistrējies ar sevi, tā kā. Vat, man ir beigās, tā saka. Man neliekas, es tā kā zinu, ko es gribu, jā, bet es viņu nezinu. Nu, jā. Jā, un ja man ir līdzīga sajūta, kā tas tagad saka par sevi, jo man it kā liekas, zin kā, man, es vienmēr zinu, ko es negribu. To es taču negribu, Bet tā cilvēki, kur man saka, un es esmu sapratusi, nu, tas arī tāpēc ir, ka man ir tā definētā sirds, un es zinu ļoti labi, ka es varu izdarīt visu, ko es gribu, ja vien es to tiešām gribu. Un tad es galvenais ir saprast, vai tu to tiešām gribi, vai tas tev tiešām ir vajadzīgs. Nu, tas ir tas galvenais. Bet es tiešām gribu, ir tas sirds gribu arī. Jā. Jo es ļoti daudz izdefinēju, gan jau, ka tu man grāmatā arī saprati, ka man bija tas, ka tā bija laba ideja. Mm-hmm. Un tas arī nebija tā, ko es negribēju, piemēram, tikai es toreiz Panamā paliku ilgāk, ja, un tā ne, tas, tā kā, tas nebija sirds lēmums, bet tas bija ļoti laba, nu, tā kā ideja, un taču, nu, es taču to varu izdarīt, un viss ir, tā kā, viss kārtas ir, tā kā, ļoti pareizi un tā, bet vat, tā iekšējā, jā, vat, tā iekšējais, ko tu ritīgi gribi. Tās patiesās vēlmes, tās dvēseles vēlmes, tas ir jau drusku kaut kas cits, bet es uzskatu, ka katrai, vispār, ja mēs par vēlmēm tagad tur sākam runāt un par to, kā mums vispār tur ir vēlme tur nopelnīt tik vai izdarīt to, vai katrai tādai materiālajai 3D pasaules tai vēlmei, viņai apakšā jābūt ir kaut kādai, nu tādai dvēseles vēlmei, kaut kādai lielākai. Mm. Piemēram, tu gribi nopelnīt to naudu, lai tu varētu varbūt, nezinu, palīdzēt tur tam, nu, savai mammai tur varbūt ar kaut ko. Nu, tur jau ir kaut kas tā kā nu, jā, lielāks. Jā. Tu gribi, nu, un tad tev vienmēr šitā ir arī, nu, tās vēlmes, tās prāta un prāta, it kā to varbūt reizēm var tā kā saslēgt, jā, mans prāts ir iedomājis, ka viņš grib tik un tik, bet vai es to tiešām gribu, un, nu, jā, tas prāts un tas sirds vēlmes un tās dvēseles vēlmes, tās ir tādas, nu, ting, dažādi punkti, laikam. Baigi cilvēkam ir jāiemācās. Bet tas, laikam, tikai nāk ar laiku un ar to apzinātību. Ar laiku un arī, kur... jā, arī kur apzinātību, jo pirmais ir jau nošķetināt nost to, kas nav tavējais, kā es vienmēr saku, nu, un arī vakardien rakstīju vien dāmu, viņa saka, jā, tagad tāds apnikums, nezinu, ko es gribu, un vispār tās visas lietas, kas man ir, man vairs neinteresē, un es saku, es zinu, jo es biju tādā situācijā, tāpēc, kad es biju dzīvojis tās, nu, tā kā tās citu. Ne jau apzināti, ne jau, kad es gāju, skatījos, reku, šis cilvēks saka, ka man ir jādara tā, un es daru, bet nu, tu daudz dziedi, tu daudz uztveri, jā, daudz lasi, un vat, nu, tā kā teici, jā, jācies piecos, jā, vai kaut kāds tāds, un es tā dzīvoju, un tad pēc tam vienkārši vienā brīdī tu apsvēri, es saprotu, tas nav tavs, un viņš tev nedara laimīgu, okay, un tad tu sāc sevi beidzot izjautāt, tā kā, kas tev dara laimīgu. Kas man tiešām mani dara laimīgi. Tāpēc arī man tas podcasts, kas iepriekš pie man bija lapai visam life design, tā kā tu dizainē pats savu dzīvi vienkārši, bet pats savu, tāpat kā tu interjeru nolīksti kādu, tad nolīksti. Nu, šajā gadījumā īstenībā diezgan daudz cilvēks pa ceļam tu nolīksti, lai izzinātu sevi. Jā, tieši tā. Un tas ir
tas ir tikai, nu, es uzskatu, ka tas ir vajadzīgs kaut kādā ziņā. Ja tu jūti, ka tu to gribi, tad tas tev ir vajadzīgs. Mm-hmm. Ja tu sajūti to vilku, tev ir tā sajūta. Nā, grūti jau izstāstīt. Un atkal kāds, man arī, man ir apkārt mans puisis, viņš vispār, viņš tā kā nesaprot. Tā kā, kam tas ir vajadzīgs? Vai? Bet viņš īstenībā, pēc visa, kā viņš operē, es saprotu, viņš ir tik ļoti iemieso to savu īsto, nu, viņam, tas vispār, man liekas, vīriešiem ir izteikts, ka sievietes vienmēr grib, lai viņi tur ietur dara to, vai, nu, kaut kādā rīmā, kaut kādās tur praksēs, bet, ja mēs redzam tā paskatāmies, tad mēs saprotam, ka viņiem ir tas savs veids, kā viņi, nu, viņi, vīrieši, man liekas, daudz izteiktāk iemieso to savu īsto esenci no to autentiskumu nekā sievietes. Sievietēm, bieži vien, pat ir daudz vairāk tie visādi uzliktie, un, nu. Jā, viņš sēž divāni un laimīgs. Jā, un tas... 500 visu ziemu. Nevar sev laiku atrast, jo kurs visu laiku. Jā, vai ne? Vēl apsēdies uz divānu vakarā neapmierināta. Jā. Tad šito lapu atvēru, un arī ir interesanti, kā katram cilvēkam, tas ir statistika, tos visus vārtus, viņus var tikai sagrupēt, tās aktivizācijas, kas ir vārti, tās 64, viņus cilvēku dizainā sauc vārti, kas nāk no tām ķīniešu heksagrammām, ir tās gēnu atslēgas, kas ir man vispār patiesībā, es sāku ar cilvēku dizainu, tad es uzzināju par gēnu atslēgām, gene case, angļu valodā viņus saucās, un tad es tajā ritīgi iegāju, un man tas likās daudz pat vēl interesantāk, un nu, tā kā, tas jau ir nākamais līmenītis. Nes nākamais līmenītis, bet es teiktu tā, ka cilvēku dizains ir vairāk cilvēkiem, kuriem patīk tā ļoti tā sistēma, tur saprast, kas, kur, un tad tāds, nekāds tā kā iņ un jaņ, tas cilvēku dizains un džīna, ka es viņu viens otru ļoti labi papildina, bet tie tās gēnu atslēgas, viņas tur tāda pieeja, tur izskaidro, vai tur tikai par heksagramām īstenībā tā kā stāsts par tiem vārtiem, tās aktivizācijas ir tādas pašas, nu, piemēram, ka mēs zinām, ka tava apzinātā saule var pastāstīt par tavu dzīves darbu, tad tur atkal ir sfēra, kas ir par tavu mērķi dzīvē, mērķi, tas purpose, vārds, es nekad viņu latviski nezinu, kā to labāk pateikt. Aicinājums, nezinu, latviski laikam, man liekas, jā, aicinājums, tā kā dzīves otams, aicinājums. Aicinājums, jā. Un to, un tās gēna atslēgas ļoti skaisti to māk tā atkadēt, un arī tas ir, it kā tev ir tās savas, arī tie savi, savas sfēras tur, savi, nu tās savas aktivizācijas, bet beigās, ja saprot, tas viss ir kopums, un tas viss beigās ved pie tā kopuma, tāpat kā arī tu, tas ir manifestējušais ģenerators, kurš ir kuram būtu jāparāda, ka tu vari kustēties ātri, tu vari sekot tikai, tu vari darīt tikai to, kas tev patīk, un tu vari pamest lietas arī pusratā, ja tev viņas vairs nepatīk, un tu jau esi šeit, lai to parādītu citiem, un parādīt arī cits, pat ja viņš nav manifestējušais ģenerators, ka viņš arī tā var, un nav jau runa par to, ka tagad tikai manifestējušie ģeneratori, tie, kuriem ir jāsako savām vēlmēm. Jebkuram jau ir jādara tikai tas, kas viņam patīk. Man ir tāds uzskats, ka jebkuram, bet vienkārši manifestējušais ģenerators šeit ir tieši ar tādu nolūku, lai parādītu, paspildinātu to, parādītu jebkuram ir nolīdz projektors vai kas, ka tu tā var dzīvot. Un atmetat tos, ka viss ir jāizdara līdz galam, ka tev ir jāizvēlas viena profesija visai savai dzīvē jau pēc 9. Klases vai 12. Un tā kā aizmirstat, manifestējušais ģenerators, viņš iespējams vispār, viņam būs 101 profesija, vismaz 10, vai labi, arī gaļīties, ka viņš strādā vienā profesijā, bet viņam būs atkal hobija visādi. Jā. To dara un šito dara, un katrs tips šeit ir, lai kaut ko nu, tā kā parādītu, kā var, nu, ka, nu var labāk. Un varbūt galvenais ir iemiesot to sevi un parādīt, ka tu vari būt tu pats, lai kāds tu esi. Vienalga, vai tev ir tur aktivizēts tas sakrālais vai nav, un vispār kāda starpība, kāda tur tā karte, un labi, es par kaut kur atkal novirzījos, man liekas. Ir, lai mēs tādu bišķiņu wrap up, es tev paprasīšu tādu jautājumu, kas bija tāds, ko tu arī ieraudzi, un ko tev ritī gribējās izstāstīt, varbūt tu neizstāstīji, kas bija kaut kāds varbūt vēl interesanti, ko man vajadzētu šodien zināt. Jā, šito, ko es tev, kuras arī pārmetos citu tēmu, tas arī tas, ko es gribēju izstāstīt vēl. Nu, tātad, jo es domāju, visi, kas klausījos, jau būs sapratuši, ka mēs neesam tikuši tālākā par trīs slānīšiem, kas ir tips, stratēģija un autoritāte, bet tas arī tas, ar ko vajadzētu katram sākt. Un īstenībā būtu forši, tad, kad cilvēks jau to zina, tad arī tas lasījums, ja, piemēram, viņš nobuko lasījumu, tad viņš jau, nu, tu zini, ka tas cilvēks jau zina to basic, un tad tu vari jau kustēties
konkrētāk par kaut kādiem viņa centriem, visu to. Bet tātad var tos vārtus sadalīt tā kā trīs galvenajās tēmās. Un man personīgi šis bija tāds ļoti arī, nu, ļoti daudz ko pateica un izskaidroja. Tā kā kolektīvā, individuālā un tā kā cilts enerģija. Un tad mēs tīri procentuāli kaut vai varam paskatīties, cik no 22 aktivizācijām 9 tev ir tā kā uz kolektīvu, tad ir 8 individuālās un 5 uz tribal cilti. Tev ir diezgan tā kā vēl ok, nav tur tāda baigi milzīgās tādas starpības, bet ko tas nozīmē? Kā, ja mēs gribētu sadalīt procentu savu dienu, kam mums būtu jāvēlta enerģija? Kam, cik, nu tā kā enerģētiski mums vispareizāk, kam būtu veltītu enerģiju? Tad mēs redzam, ka tev pirmajā vietā ir tas kolektīvu, tad ir tas individuālais, un tikai tad ir cilts, cilts ar to cilti vairāk ir domās tā kā ģimene, un, nu, pieņemsim, tev būs vismazāk enerģijas, vismazāk enerģijas, tu kā manifestēts ģenerators, tev visam ir enerģija, bet visticamāk, ka vismazāk enerģijas, tev būs istabas tīrīšanai, bērnu pieskatīšanai un, nu, tādām lietām, ka tu, piemēram, ka tev būs bērni, tu vienkārši alksi veltīties tam kolektīvam, tādām lietām, nu, tam tu jau to īstenībā dari, un man arī tas bija ļoti svarīgi, man to saprast, ka zin kā, nu, īpaši tas jaunajām māmiņām, liekas, šodien ir tā baigi forši par sevi apzināties, kā tad īsti ir un kā tad nav. Jo redz, ir tās, ieliec bērnu dārziņā, tev būs laiks tur darīt to vai šito. Ir māmas, kuras negrib likt bērnu dārziņā, ir māmas, kuras ļoti grib dzīvot kopā ar saviem bērniem, ir māmas, kas grib dzīvot ar saviem bērniem, jo viņas domā, ka viņiem ir jāgrib dzīvot ar saviem bērniem. Ir māmas, kuras apzināti neiet nestrādā, jo viņas domā, ka strādā, taču ir slikti, ka tev ir maza bērna mājās. Un, nu, viss ir šitais, ko mums iestāstam. Jā, jā, jā. Bet ir ļoti interesanti uzzināt, kā tad īstenībā tev ir. Un, piemēram, es, man arī ir ļoti visaugstākais tas kolektīv, man ir īstenībā līdzīgi kā tev. Man traibulēt drusku pat mazāk, kaut arī man ir 3 bērni. Jā. Un tad es ātri vien sapratu, ka tas ir enerģētiski, priekš manis viss. Nu, jo es uzreiz atplaukstu, kad es varu nodoties tām savām lietām, saviem projektiem, savām, un tas individuālais, tad arī 8 tev ir daudz. Jā. Tas jau tagad nenozīmē, ka tev jāsēž un jālūko nagi vai kaut kas tamlīdzīgs, bet tas ir tas, ko tu velti savai izaugsmai, sev, ko tu ieguldi sevī, jo beigu beigās jau, nu, kā mēs zinām, no viena iet tālāk viss, un tu jau ietekmē to kolektīvu, tu ietekmē savu tuvos, to savu ģimeni, savu cilti. Un tas viss plešās plešumā. Jā, tā kā ir svarīgi tā kā saprast, ka tas ir ok, ja tu vakarā nenomazgās traukus, tas tā kā, nē, tam nepietika enerģijas, nekas. Es gribēju saskaidīt procentos, bet es līdz tam netiku. Nedzēju procentos, es teiktu, būtu beigu forši tā uzreiz uzskatāmāk, cik procentus, cik stundās varētu tamēram sarēķināt, nu, cik tu esi nomodāt vienu, sarēķināt. Sarēķināt, cik procentus tā ir. Rekur aktivēt, tad 22, jā, tad, ā, labi, bet jā. Jā, 22 būtu tā kā 100%, jā, un tad var tā kā pareiķināt par to. Nu, es tīsim, turbūt vēl plašāk stāstīt, bet mēs esam ļoti daudz norunājuši, es brīnos, ka man bērns vēl guļ dienas, un laikam vajag šodien zin, kad jāguļ labi. Jā, un tas ir tāds, kas man liekas arī tā forši, ka katrs zin, bet, nu, man liekas, ka dabiski jau mums katram ir tas iekšējais kompass, es teiktu. It kā jā, bet tajā pašā laikā redz daudz, viņi nelaiž arī uz āru. Es ļoti daudz cilvēku zinu, kam gribās arī tur vai dalīties vairāk ar to, ko viņi dara, iedusmu, dažādas vai tās kolektīvās, jā. Un tur kā vēl vajag to, ka tev tā apziņa, kad tev var izdoties, jā, un tā pašapziņa un tas viss, jā. Jo, piemēram, es arī skatos, man īstenībā diezgan sanāk, jā, bet tas kolektīvi, un dažreiz es tā kā, o, tik viņš aizveju tieši tajā savā individuālajā, man baigi vajag to balansu, tā kā to harmoniju, tiešām starp to, ka es tur ārā, es esmu te iekšā, un jā, un ģimene ir attiecības tāds, kas ir manējās, jā, bet, nu, piemēram, tāds plašāk ģimene man nekad, piemēram, arī tā kā sagrāk ceļoja, man ir okei viņu satikt vienreiz gadā, un es kaut kādus gadus es jutos slikti par to, jo taču vajag tā būt, ka tev pietrūkst, bet man nepietrūkst. Nu, tā kā tiešām tāds, tāds tāpēc es saku, ka tas single, no problem at all, jā. Jā. Nu, tā kā, jo un es jūtos okei, tā, bet es varu izvēlēties, nu, kā es gribu, jā, un ko es... Protams. Un tāpat jau ir posmi dzīvē, kad, nu, piemēram, tā kā man, nu, man ir tie mazie bērni, es tāpat zinu, ka, protams, šis dzīves posms man ir tāds, no kur es gribot, negribot, lielākais procents man būs tā ģimenei, bet
es ļoti ātri varu saprast, ka es nebūšu cilvēks, kurš pateiks, nu, ka es neatgriezīšos darbā, piemēram, jo es gribu būt mājās ar ģimeni, jo visticamākais, ka es nemaz negribēšu, kad būtu tajās mājās, jo es to vispār pat nevaru iedomāties, kāds ir būt visu laiku mājās, būt tajā mājasemnes lomā, jo man ir izteiktas šīs, šīs tēmas manā dzīvē tā, nu, vairāk tomēr dominē. Tā kā jā, tas, tas noteikti ir forši par sevi apzināties un zināt. Ritīgi, ritīgi interesanti. Un arī, piemēram, redzi tev mazāk ģimene, tas arī uzreiz, kur tev ir mazāk tas, tas, tas var arī būt tā, ka arī tas conditioning saucamais, tas, kur tu esi ietekmēts. Mm-hmm. Iespējams, visvairāk tās ietekmes, tās tavas limiting, limitējošie priekšstati, ka viņi iespējams nāk tieši no ģimenes. Varbūt mazāk no kaut kādām kolektīvām pieredzēm. Kādam varbūt, piemēram, kuram būs mazāks individuālais, viņam varbūt tieši tādas personiskas pieredzes ceļā, nu es nezinu, tur bērnībā viņu labākā draudzene iegrūda dubļu peļķē, un visi par viņu smējās, jo viņa bija netīra vai kas, un, un tu kas, kas notiek, tu tajā mirkli, oh, es nedrīkst uzticēties nevienu, mans labākais draugs man pagrūda, tas draugs par to, nu, ā, joks vai kas, bet tev jau ir tendence, ka tu, ja tev būtu, nevis tev, bet, nu, es piemēram saku kādam, kuram būtu tur maz tas individuālais, ka tev jau ir tendence tikt ietekmēt no tādām, kaut kādām tādām individuālām kaut kādām situācijām, kas nav tik ļoti varbūt ar tavu ģimeni vai nu ar tādiem, ko pat neviens nevar paredzēt, bet it kā kartē jau tas ir ielikts. Bet tev, tu vari tā kā ietekmēties no tā vairāk. Kāds cits, piemēram, tu, tev tā izdarīt, tu to ātri aizmirst, tu pasmietos un tu, nu, neuztvertu to. Bet kāds cits atkal to uztvertu un, nu, uztaisīt savu kaut kādu to priekšstatu. Nevar nevienam uzticēties. Varbūt vēl 25 gados neuzticās, nu, tā kā īstulīt galu nevienam. Un varbūt tāda muļķīga notikuma dēļ bērnībā. Tā kā, tas ir tā, jā. Jā. Esam ļoti daudz visu kaut ko izrunājuši, bet īstenībā runāt vēl visu ko. Ne, es vēl gribēju teikt, ja šis te ir, nu, tā kā, jāņem sesī, tad tas tā kā sanāk visu dienu, jā. Es domāju, ka vienkārši vienmēr ir jāizdala, varēt tā kā daļās. Esmu darījusi, kad es... Nu, to pamatu izstāstu, un kad ir pamats, bet visforšāk, nu, man, es jau esmu izdomāju tā kā savu pieeju, kā es tam varētu pieiet, kad es jau, nu, avants aizsūtu to. Zinām, man jau arī nav interesanti visu laiku runāt par vienu to pašu, es laiku stāstīt, kas ir manifestējušies ģenerators, kas ir tas, vai, nu, par katru tipu, vai, nu, tāda, kas tāda vispārīga, un tad esmu izdomājusi, kad ir forša, ka tu vari tā kā aizsūtīt tam cilvēkam jau tādu audio, ja, to vispārīgo, un tad jau, kad jūs sazvanaties, vai kad tu to individuālo to lasījumu taisi, ka tas jau ir kontekstā ar kaut kādu iepriekš sagatavotu vispārīgu informāciju. Nu, un ka tu jau kontekstā tad vari stāstīt, nu, tu esi manifestējušies ģenerators, un tu jau zināsi, kas ir manifestējušies ģenerators, un tad, nu, tad var ātrāk virzīties uz priekšu, uz tām visām interesantajām lietām, drusciņi, bet, nu, protams, tāds standarts, ja tu ņem tā kā pirmais lasījums kaut kur pie, nu, tad vienmēr tas būtu par šīm, tieši par šīm lietām, ko mēs izrunājām, par tipu, par... Mēs arī, protams, nu, vēl sarunājamies savā starpā un tas vēl paņemājam. Zinu, kas interesēt, bet tas droši vien arī ir ilgi pa tām līnijām, pa tiem kanāliem. Tur ir sarkani melni un tur ir virzieni, vai ne? Viņi... Jā, zini, ko es saku, Monta, es tev apsolu, ka es tur arī saku, domāju, varbūt es tev ierakstīšu vienkārši tā kā kaut vai, nu, individuāli to daļu, ko es, nu... Es zinu, kā, kamēr tu vēl tāds ierocies, no sākuma viņš likās tā kā kāds liels orgāns uzzīmēts ar kaut kādiem tur līnijām. Jā, un cilvēkiem arī, zinu, kā īstenībā drusku ir jāpadzīvo ar to, kas tas pats pamatiņš, tā kā jāsagramot tas un jāpaskatās, kā strādā, kā nestrādā un tā. Un tad, jo ir arī cilvēkiem tendence redzēt to prātu, viņi uzreiz grib zināt to, kas tad viņiem tur, kas tad viņiem šitā. Piemēram, nu, redz, es varu izstāstīt, bet kā tev būtu ēdiens jāēd. Kā tev labāk sagrimoja? No, labās uz kreisā. Jā. No, no. Tev ir tas tāds nervozais ēdājs. Tas nozīmē priekš tevis ļoti labi. Ir ēst, tā kā, zin kā, kā saka, skrienot. Jā. kādam atkal būs pilnīgi pretēji, viņš nevarēs. Viņam tik labi nesagrimosies ēdiens, tad, kad viņš būs burziņā, apkārt cilvēki, draugi un tā. Tev tieši tad, kad ir apkārt cilvēki, kaut kāda komunikācija, tad tu vislabāk sagrumo ēdienu. Un tas nav stāsts par to, kas tev ir jāēd vai tur kas tieši, bet tā kā vienkārši vairāk. Piemēram, tu esi tajā kategorijā, kuriem vispār svarīgi ir nevis tas, ko tu ēd tik ļoti, bet vairāk kāda ir tā vide, kurā tu ēd. Tu esi pie tās jau jaunākās, nu, tādas paudzes, kas tagad divās daļās sadalās. Tur varbūt cilvēki, kuriem vairāk tiešām jāpievērš, nu, kā, nu, ko viņi tiešām ēd. Bet tu varētu ēst, nu, visu ko. Labi, es tev tagad negribu teikt, tā jāēd junk food vai ko, bet, nu, pa lielam, tev svarīgākais tiešām ir tā vide, kādā tu ēdīsi. Ir taisnības, tā es pamanīju arī. Un tev daudz foršāk viss. Tu, nu, pat
pievērs uzmanību, jā, bet ir, nu jā, pievērs uzmanību, kā ir, kad tiešām, kad ir čālis kaut kādi, visi pasākumi Ziemassvēku vai kaut kas tāds, un tad varbūt daudz labāk jūties, tu sakal saka, o, Dievs, man pēc tam tik slikti, nu labi, arī nevajag arī pārēsties varbūt, bet nu, tad nu stāsts par to, ka kādam vienkārši, piemēram, bērns, ja tu zini, ka viņš ir, piemēram, tev pretēji, tajā spektrā varbūt kaut kur, nu, kaut kur pretēji, ja, ka viņam vajag to mieru, tad tāds bērns, nu, kā viņš pārēdīs, piemēram, tajā ēdnīcā ar cikvirtiem bērniem, viņš, drošiņā skolā daudz neēdīs, jo viņš vienkārši, viņš jau dabiski neēdīs, un ja tu novēro, ka tos bērns, nē, iespējams, viņš tāpēc arī nē, tik daudz, jo viņam vajag mieru. Vai arī, ja mājās ir vēl, nezinu, brāļi, māsas, kas vienmēr trako, piemēram, viens brālis ir, ar, kuram vajag troksni, tā kā man ir puika, kuram vajag, šeit arī vienšanas par bērniem. Viņam vajag troksni fonā, kad viņš ēd. Ja tas troksni nebūs, viņš uztaisīs pats to troksni. Bet tas arī ir mācīšanos. Mēs sakam, jāmācās tie burti. Nu, esi mierīgs, jā. Sēdi, nu tagad, kur šitais burts, a, viņš skrien, viņš vienu burtu pasaka un skrien, un iemēk to troksni kaut ko, un tad vēl ieslēdz kaut kādu mūziku fonā, viņš man te bez mūzikas vakarā gulāt nemaz neiet. Tas ir, nu, viņas ir vajadzīgs, viņš ir high sound, tā kā iemēk skaņu, bet tas ir līdzīgs drusku tam tavam tam nervozē sēdājis, bet nu var sakot tas burziņš, kad ir apkārt. Ka vajag to aktivitāti, tad divi diezgan līdzīgi tie veidi. Jā. Jā, tā kā visu, ko tur vēl var izvilkt, un, gan par Un arī vidi, par vidi tur ir, un īstenībā, jo tā vide mūs tik ļoti ietekmē, arī, nu, tas viss ir. Vēl 5 stundas lūdzu. Jā, tur vismaz 3 zaļās, kā var vēsām ierās padalīt tādas lasījumus, bet var arī, nu, forši uztaisīt, piemēram, kaut kādu pasācienu, tur nezinu, parunāt par centriem tā vispārīgi, un, nu, tā, ka katrs var paņemt to kartu priekšā un tad padomāt. Nē, baigi skaisti, tāds arī būs pēc tam, man teikt būs, zin, kas tas tur, tā kā, es tagad teikšu paldies un rītīgi forši, un tad apdomāšu, ko es dzirdēju. to lēno, ja, to lēno, tas lēnais pieņķis, lēnais decision, ja, makings. jā. ko es tagad sajūtu? bet baigais paldies tev, un paldies, ka tev mazie arī šitie piekrit pačučētiem. Jā, tā kā paldies tev, ka tu man uzaicināji. Man bija ļoti interesanti teikt parunāt. Mm-hmm. Un man patīk tava enerģija, kā vienmēr. Uzreiz jūtu. Jā. Ej, ja kādam gribas pie tevis aiziet, var šitā izlasīt arī? Var man rakstīt Instagramā, droši vien Instagrams būs viss ērtākais un ātrākais veids, kā ar mani sazināties, mm-hmm. un tad jau tālāk nokomunicēs. Jo es esmu vēl savā lēnajā mammas tempā, var sakot, ka man vēl sataisīt, tas netur mājas lapas, tad rekur uzreiz opcijas, te bookings un te tas un šitais, bet visu, ko var sarunāt. Un arī tas, ja viņi raksta jums, ka pēc 24 stundām atbildēs, tas ir normāli, jo tas ir viņas human designs, jā? jā, tas ir normāli. Jā. Es iemācījos jau kaut ko. Jā. Vēl vienmēr jāatceros, ka man ir 3 bērni, tā kā tad var reizināt ar 3 tās 24 stundas. Nu, un tad es to 72 točna atbildēšu. Jā. nu, labi, tik traki, jo gluži ar mani nav, bet, nu jā, laikam tā varētu arī. Paldies tev, Mijam. Jā, paldies tev.